Cienījamie skatītāji, mēs turpinam. Baltijas semipro drifta čempionāts 4. posms, Latvijas semipro drifta čempionāts 6. posms. Aiziet pirmais līkums, ieties Šaltens pa priekšu, Savičevs seko. Nu, tur labu līniju brauc Šaltens, redzējām arī iepriekš treniņos, viņam diezgan labi sanāca izbraukšo konfigurāciju. Pagaidām arī trāsa sausa, un tur redzam Savičevs cenšas noskot pēc iespējas tuvāk divi Mercedes 190 kopā trasē. Bieži šādu skatu mēs te neredzam. So yeah, there are spectators and drivers. We are starting with semi-pro battles here. Baltic semi-pro drift championship 4th stage and Latvia's semi-pro drift championship 6th stage right here in front of us. That was our first tandem in top 32. This was Ronald Šaltens and David Savičevs, two Mercedes 190s here in front of us. Not used to this view, but yeah, there they are. They did their first run and they have to do their second run. Jā, nu cīņas rit pilnās parā, te pat arī strīt klase blakus šai te pro un semi-pro trasa konfigurācija. Jā, pieminēšu arī to, ka semi-pro trasa nedaudz īsāka salīdzinot ar pro trasi. Te tas pirmais līkums ir ieskriešanās semi-pro klasē. Nu, un pēc tam jau principā viss pa vecam noteikumi tie paši un aiziet trasē dodas Savičevs un Šaltens papriekš Savičevs seko viņam. Šaltens iemetiens pirmajā līkumā Savičevs agresīvi iesāk braucienu. Šaltens tur uz kērbu uzbrauc, lai diktu viņam labāk līdz te un pamatīgiem dūmiem Šaltens mēģina noskot Savičevam. Pagaidām galīgs neizdodas un Savičevs arī uztais pārmetienu pārāk ātri varbūt un šeit jau Šaltens ir iegūst labu pozīciju aiz Savičeva un pabeidz savu braucienu. Tā ka jā, nu visi ir atpakaļ pie darba, viņi arī tiesneši ir atpakaļ pie darba un izvērtēs šos te braucienus. Nu, izskatījās, ka Šaltenim nedaudz jaudīgāk varbūt tā automašīna, vismaz spiežot pēc dūmiem un agresīvi tāds braucotais Savičeva. Taču, jebkurā gadījumā divi līdzīgi braucieni, protams, saviem braucieniem bija kļūdas. Atgādināšu, ka Šaltens kvalificējās kā 16. Un Savičevs kā 17. Tā ka divi ļoti līdzīgi arī braucēji mūsu acu priekšā. Es mēģināšu arī pastāstīt par kvalifikācijas rezultātiem tiem, kas tos vēl nezina. Kā tad vakardien kvalifikācijā gāja semi-pro klases braucējiem? Nu, varam sākt ar to, ka labākais vakardien kvalifikācijā bija Sim Rob. Viņam pirmais rezultāts, nu skaisti, viņš aizdīja savu braucienu, bet tagad pievēršamies rezultātu paziņošanai, kurš ir uzreiz šajā te tandēmē, vai tas ir Šaltens vai Savičevs. Uzvarētājs no viņiem viens tiek ārā uz top 16, izskatās, ka tiesneši vēl apspriežās, varbūt rezultāts nav tik vienkārši nosakāms, tomēr jāsaprot, ka cīņa bija līdzīga, redzējām daudz kļūdas no abiem diviem braucējiem, līdz ar to lēmumu pieņemt reizēm nav nemaz tik viegli. Jā, arī šeit salīdzinājumam noliek klāt abus divus braucienus, lai labāk redzētu, kas īsti šeit notika. Nu, tur bija protams, kļūdas. Protams, redzam, šeit arī Savičevs nav tik plati kā Šaltens savā vadošajā braucienā. Nu, es pat teiktu, ka kļūdas bija tik daudz un līdzīgas, ka tikpat labi varbūt arī viņam iedos pārbraucienu, bet nu, varbūt arī saskatīs, kurš tad ir bijis labāks. Nu, redzam, šeit Šaltens nu, skaisti noslēdz savu braucienu, noslaukot šo te pēdējā līkuma sienu. Jā, nu pirmais bija Sim Ropa kvalifikācijā, otrais bija Simons Suvemā, un rezultātā mums tālāk tiek. Un tas ir Daivis Savičevs, tomēr tiek tālāk. Bija viens tiesnesis, kurš teica, ka gribētu viņus redzēt vēlreiz, bet tomēr vairāk mums atzīst to, ka Savičevs tiek tālāk. Līdz ar to mums ir pirmais top 16 dalībnieks noskaidrots, un tas ir Daivis Savičevs ar Mercedes 190. Nu, uz starta jau redzam nākamais tandēms mūsu acu priekšā. Tas ir Sim Rob, kuram ir pirmais kvalifikācijas rezultāts pret Gert Engman. Divi igauņi braucēji. Gert Engmans kvalificējas kā pēdējais, 32. So, yeah, we see Sim Rob against Gert Engman right on a start. The first place against 32nd place in qualification. And here we go, Sim Rob leading, Engman following. And initiation on the first time, Sim Rob has got a big distance between both drivers. Sim Rob again showing how it's done.
run, doing a really nice lead line, and again transition to the last turn, and what a nice and wide line. Of course, he could have been a bit more closer to the wall at this point, but still managing to do a nice, really nice lead run and ending it nicely. So yeah, Engman had a lot of struggles and couldn't keep up with Simrop. Jā, nu tas bija otrais top 32 tandems, tas ir Simrop pret Gert Engman. Redzējām, Simrop atkal parādīja. Viņš parādīja to, kāpēc viņam ir pirmais kvalifikācijas rezultāts. Domāju, ka mēs ļoti labi tikko to redzējām. Nu, skaisti izbraucēja visu šo te konfigurāciju, un Engman, Gert Engman vienkārši nespēja tikt līdz. Mēs pat viņu pazaudējām kamerās vairāk kārt. Nu, es domāju, ka te pagaidām tas rezultāts ir skaidrs, bet atgādināšu vēl, ka viņiem otrs brauciens priekšā un uzvarētājs tiksies pret tikko redzēto Daivi Savičevu. Jā, paturpinot par rezultātiem, tātad pirmais bija Simrop, otrais Simons Suema, trešais mums kvalifikācijā Mareks Riško, ceturtais Fredriks Trakov, piektais Daniels Lācis, sestais Edgars Jenčs, nu un tad pārējie, ar kuriem iepazīšanās ir nedaudz vēlāk, bet tagad pa priekšu Gert Engman seko viņam Simrop. Here we go. Gert Engman leading Simrop following in this semi-pro battle and initiation in the first turn. Engman is already sideways, Simrop keeping it in the safe distance. He knows that he has an advantage, so he cannot go too crazy, but Gert Engman making a lot of mistakes on his lead run, not even as close as Simrop did his lead run. So Engman finishing it nicely with the last turn, though. What a nice ending by Gert Engman, but still I don't think it will be enough to pay off his previous mistakes, so yeah, we'll see the result really soon. Tā kā tu tikko redzējām, Gert Engman brauc pa priekšu, Simrop sekoja, es domāju, ka, nu, beigas izdevās Gert Engman, bet redzam šeit, nu, pamatīgi kļūda no Engman, viņš atrodas trases iekšmalā gandrīz vai, kur viņam nevajadzētu būt, tad arī gandrīz vai iztaisnojās, un Simrop, nu, mēģināja nosakot, cik vien labi varēja tādam nevisai skaistam vadošajam braucienam. Tā kā es domāju, tur rezultāts mums ir skaidrs, diezgan droši Simrop dosies tālāk. Bet nu sagaidīsim oficiālo tiesas atzinumu, un tikmēr redzam arī mums pamatīgi gāžu lietas šeit biķernieku trasē. And the winner between these two guys is Simrop advancing to top 16. He'll have to fight against Daivis Savičevs later on. Jā, nu atgādināšu Simrop labākais kvalifikācijas brauciens, bet turpinam ar nākamajiem tandēm, jo šķiet, ka tas ir atvars sārsu starta, ja nemeldos. Nu, viņam jācīnās pret Marko Magi. Jā, tā arī ir un redzam, nu pamatīgi draudīgi apstākļi šeit trasē. Lapas iet pagaidz, dzirdējām Rīgā daudz, kur arī Rīgā vidzemē bijusi pamatīgi vētra, salauzt koki arī vakardien šeit. Mums nu pamatīgi iznīcinātas dažas telts, redzam starta tiesasim jāpiepūlās, lai vispār nostāvētu taisni kājās. Nu, tur tās vējš ir pamatīgs. Tikmēr atvars sārs ir gatavs, Marko Magi šķiet arī ir gatavs un aiziet dodas trasē divi BMW E46 pa priekšu Sārs seko viņam Magi. Iemties pirmajā līkumā Sārs pagaidām tīri labi, bet šo vadošo procesu šeit uzbrauc Skerba. Nu, jāsavācās uz nākamo līkumu. Atkal uz Skerba izbrauc Sārs, trases atver Sārs. Ar šo viņš noteikti ir norakstījis savu vadošo braucienu, bet mēģinās pabeigt šo te iesākto braucienu. Atver Sārs, nu tur mēģina pabeigt šo te braucienu. Un to arī izdara. Turpat Marko Magi, nu es pieminēšu skatītājiem, ka tikko mums aizdījām savus testa brauciens un trasa jau bija principā sausa. Un kā jau mēs te runājām, ka nu baigā jēga no šī testa brauciena visdrīzāk nav, jo mēs jau esam vakardien pamanījuši to, ka vienu brīdi var spīdēt saule un pēc 5 minūtēm gāzt pamatīgs horizontāls, pat varētu teikt lietus un krusa. Līdz ar to, nu tikko mēs to arī varējām novērot braucēji. Aizvadīja savus testa brauciens pa savu trasi. Nu, šeit atvars Sārs jau saskarās ar šo slideno segumu un arī viens ritenis ir ārpus trases. Līdz ar to, nu, tas viņam nepavisam nepalīdz, bet pieminēsim, ka atvars Sārs kvalificējās kā 9. Kamēr Marko Magi tikai kā 24. Līdz ar to, nu, šobrīd tāds labas ziņas Marko Magi bija šīs Sāra kļūdas, tā kā redzēsim, vai Marko Magi varēs nobraukt labāk vadošo braucienu. Tikmēr atvaram Sāram ir jāspiež Magi uz papēžiem un jāpresē viņš līdz pēdējiem brīdiem. Iemeties pirmajā līkumā Magi pa priekšu Sāras mēģina iebraukt pavisam tūl, gandrīz vai durvis Marko Magi automašīnai, vai viņam izdosies to arī turpināt. Visstrās garmo šeit kontakts atvars Sāras uzbrauc uz Marki Magi automašīnas un man šķiet, ka ar to arī šis tandēms ir beidzies, ja vien tā nebija Marko Magi kļūda. Pabeidz braucienu Marko Magi,
Un turpat atvers Sars. So, yeah, this was the second one between them both, and we just saw atvers Sars making a lot of mistakes on his lead run. We can see atvers Sars door. Yeah, he just giving a wave to all the spectators. I think he realized that this was his problem. Yeah, let's see again. Marco Maggi leading atvers Sars, getting really close, just pushing it to the limits. He knows that he has nothing to lose. And what a nice job until here. After this transition, I think Marco Maggi didn't do anything much wrong, and atvers Sars just didn't expect him to be that slow and just crashed in Marco Maggi. But I think even without the contact, atvers Sars could have gone a bit wide and maybe off the track, but let's see what the judges will say about this. Un gala rezultāts ir tāds, ka uzvar šajā cīņā iegūst Marco Maggi. Marco Maggi dodas tālāk. Nu, atvers Sars pamāja iepriekš skatītājiem, ielika vietā savus durvis, kas nedaudz pat izlausts no rāmjiem bija, bet nu tagad jā, Maggi jāgatavojās nākamajām cīņām. Viņam pretī būs vai nu Dmitrijs Firos vai Aivaras Maciulevičus, un viņus tieši mēs arī redzam uz starta, tā ka Lietuva pret Latviju. Dmitrijs Firos un Aivaras Maciulevičus. Aivaras brauks pa priekšu, Firos viņam sekos. Tātad uzvarētājs no šiem tiekās pret Marco Maggi. Un labi, divi braucēji gatavi. Maciulevičus pa priekšu, Firos viņam seko. Aiziet, braucēji tiek palaisti trasē. Maciulevičus pamatīgi pātrinās, jau Firovam tur jāmēģina saķert, un tas arī izdodās. Iemetiens pirmajā līkumā. Maciulevičus droši, tur gan trāpa nedaudz iekšmā uz kerbu, un pārāk šauri izbrauc līkumu. Maciulevičus, Firos tagad nedaudz pat apjūtas, nezin kur likties, un Maciulevičus galīgi greizi aizved šos te līkumus, iespējams arī nevar saprast, kāda ir trasa. Un kas par pamatīgu triecienu, Maciulevičus iznīcina savu automašīnu pret šo te gala sienu, wow, to mēs vispār negaidījām. Tādā, protams, jāatzīst tas, ka šis brauciens nebija labs līdz tam, un īsti nevarēja saprast, ko no viņa sagaidīt, bet nu, šīs beigas bija pilnīgi liekas, ja tā varētu teikt, un ar šo viņš arī sev. Nu, es tiešām nedomāju, ka automašīna būs gatava braukt vēl vienu braucienu. Visdrīzāk tādā veidā Firos arī būs ticis tālāk, bet nu, pagaidīsim. Pagaidīsim, kā tad šis viss izvērtīsies, taču trieciens bija pamatīgs, un to mēs noteikti visu negaidījām. Paskatīsimies vēlreiz atkārtojumā, kas tad īsti tur notika. Yeah, so we see it in replay what happened with Maciulevičus' car, because the line was not so good until he hits the inside curb here, not going wide enough, so Dmitrijs Firos is already confused where to go. Maciulevičus doing a transition early again, not getting that outer box, and here I think nothing went wrong here. He was in okay position, but afterwards maybe went a bit too fast, too close to the ball, and what a hit. We can see parts of the rear wheel flying off. This was, I think, hardest hit we've seen before. Of course, Kristaps Kapiņš crashed in pro class, but this hit, how the wheel just collapsed, was pretty crazy. So it's really good that he managed to keep it together and not crash his whole car. But because here again on the replays, Maciulevičus just smacking that rear wheel and the front as well. So luckily, this was a bit softer hit than Kristaps Kapiņš before, and it is really good that Dmitrijs Firos avoided this contact. Jā, nu tiešām jāpriecājās, ka Dmitrijs Firos šo varbūt pat gaidīja nedaudz un izvairījās no šī kontakta. Nu, tur netrūka daudz, lai ievilktu arī viņu šai sienā. Nu, tas nozīmē tikai to, ka mums ir jāevakuē šī mašīna no trases, un tad varēsim turpināt ar nākamajiem tandēmiem. Nu, es domāju, ka Dmitrijs Firos ar šo arī, jā, tā arī ir. Apsveicām Dmitriju Firovu ar šo braucienu. Viņš tiek tālāk uz top 16. Viņam būs jācīnās pret Marco Maggi. Nu, jā, un Firos jau dodas atpakaļ uz servis parku, tikmēr Maciulevičus jātiek galā ar savu automašīnu. Un tad mēs turpināsim ar nākamajiem top 32 tandēmiem. Redzēsim Frederiku Strelkau cīnamies pret Eduardu Baginski. Tāpat redzēsim Mihaela Reljana pret Andri Lipartu. Daniels Lācis brauks pret Robertu Šalkauskus.
Vlasovs Aleksandrs pret Reinu Rabāci, tāpat vēlāk arī Simons Suvemā, arī otrais rezultāts kvalifikācijā, ļoti labs brauciens viņam ar skaistu auto. Simons Suvemā pret Artūru Miškini, Raivis Veikšanas pret Randaru Kajau, Gusts Valainis pret Aleksandru Lakutjevski. Starp citu, Valainis vakardien Lietuvas tandēma sacensībās, kas bija vakar pašā vakarā, arī tika ļoti augstu. Viņš trešajā vietā vakar šajā cīņā sāka, no viņa arī daudz ko varam sagaidīt. Valainim jācīnās pret Lakutjevski, pēc tam Andri Raudva pret Vikintas Pūnis. Un Vikintas Pūnis vakardien otrai vietā Lietuvas tandēma sacensībās. Arī tāds spēcīgs braucējs, lai gan viņam tikai 23. Rezultāts. Pēc tam redzēsim Mariku Riško pret Arlanu Latu. Nu, Marikam trešais rezultāts vakardien kvalifikācija gājus pilnu banku un izdevās viņam iegūt labu rezultātu. Un tad Mārtiņš Bereziņš pret Rudolfu Salmanu. Un Edgars Jeņš pret Martinojas tev pašās beigās, Greg Marilu pret Otu Koku. Tā ka, nu, redzēsim, bet to mēs redzēsim vēlāk. Tagad skatāmies uz Fredriku Strelkovu pret Eduardu Baginskais ziet. Viņi dodas trasē, tur šķiet Baginskis nedaudz nokuļ startu. Strelkovs pamatīgi aizšaujās projām, nu Baginskim jānoķer Strelkovs, viņš ir labi rezultāti. Tur jau pamatīgi attālumā Strelkovs Baginskis atpaliek vairāk korpusa attālumā. Tikmēr Strelkovs tur nedaudz piekurģi atmašī pārdienā un Baginskis kļūdās un iebrauc sienā. Wow, kas par kļūdu no viņa puses, tikmēr Strelkovs skaisti pabeidz savu braucienu ar pamatīgiem dūmiem. Atkal trasa mums ir sausa un mēs esam gatavi aizraujošiem tandēmiem. Jā, Fredriks Strelkov, yesterday qualified as fourth, so fourth place for Fredriks Strelkov. Meanwhile, Edvards Baginskis in 29th place, and he does a mistake here on his first run. Also, missing that green light, I think, because here we can see he's not even driving. He was not ready. The Strelkov will run away, and he did a really good job on his leader. And of course, there was some corrections here and there, but what a effective run by Fredriks Strelkov. We can see the final part just almost going next to that wall with such a lot of smoke from Fredriks Strelkov's car. Nu, protams, pēc šāda brauciena Strelkovam visas priekšrocības. Baginskis tur pamatīgi kļūdās. Nu, redzēsim, kā viņam ies vadošai braucienā, vai Strelkovs spēs nosekot viņam gana labi. Vai neveiks nekādus kļūdus, tā ka, nu, vēl Baginskis var cerēt uz pārbraucienu. Tas ir labākais, kas var notikt, jo, nu, pagaidām viss pārsvars Strelkovam, tā teikt, 1-0 viņa labā. Līdz ar to, ja, nu, pieņemsim, ir tāds scenārijs, ka Baginskis nobrauc izcilu vadošo braucienu, un Strelkovs nepabeidz to un sagriežas vai iztaisnojās, tad varam gaidīt pārbraucienu, bet, nu, redzēsim. Es domāju, Strelkovs ir gana pieredzējis braucējs, Baginskis tur. Baginskim tur neliela tehniska defekta, protams, noņem liekās detaļas starta tiesnes. Tāds arī ir viņa darbs atbildēt par to drošību, lai nekas liekas nelido prom no automašīnas sacensību laikā. Bet, nu, braucēji laikam ir gatavi, tepat toņās jau zaļais karoks. Baginskis ir gatavs, Strelkovs arī, un aizies Strelkovs atkal les pa priekšu. Viņš ir gatavs cīņā, viņš negrib nokavēt ne mirkli, nepazaudēt ne metru, lai būtu turpatais Baginskā automašīnas aiziet iemties pirmajā līkumā. Jo tur Strelkovs nedaudz drošā distancītē aiz Baginska, bet, nu, pietiekam tu, seko Strelkovs, lai tiktu labie punktiem. Šeit kļūdās pamatīgi kļūdās, Baginskis nogriež trasi pie iešmalu, tur, kur neviens vēl šodien nebija braucis, un Strelkovs pabeidz savu braucienu. Un tas arī viss viņu braucienā. So, yeah, this was Fredriks Strelkov against Edvards Baginskis, their second run, and Baginskis did a lot of mistakes, especially at the end of the track, and Fredriks Strelkov kept himself in a safe distance from Edvards Baginskis, and, yeah, we could see that Baginskis did a huge mistake at the end, cutting the track on the inside, where basically nobody has driven here before. So, yeah, let's wait for the result. The winner is advancing to top 16. Tātad uzvarētājs tiek tālāk uz top 16. Tūlīt arī noskaidrosim, vai tas ir Fredriks Strelkovs vai Edvards Baginskis. Nu, un pēc tam turpināsim ar nākamajiem top 30 cīņām. And the result is, winner in this battle is Fredrik Strelkovs. Tātad Edvardam Baginskim sacensības diemžēl beigušās, bet Fredriks Strelkovs var gatavoties nākamajām cīņām. Nu, un tūlīt uz starta ieraudzīsim arī tā arī ir. Jā, Mihaela Reiliena pret Andri Līpartu.
Reālien iepriekš gan pavisam cits auto bija, te viņš sarūpējis BMW 46, aiziet pa priekšu Reālien, sekojam Līpars, Reālienam 13. Rezultāts Līpartam 20. un tūlīt iemties pirmajā līkumā, aiziet Reālien pret Līpartu dodas trasē, nu te pamatīgiem dumēm gar skatītāju tribīnēm Reālien aiz ļoti labu vadošo braucienu, te gan vairākas korekcijas piebremzē, automašīna rokas bremzē, tāpēc Līparts arī spiesas bremzēt, lai neiespriet viņā, nu un te ar pamatīgiem dumēm noslēdz savu braucienu, Mikēl Reālien un Andris Līparts vairs nespēja turēties līdz, bet kas par jaudu, kas par dumiem no Mikēl Reālien automašīnas. Yeah, so we just saw Mikēl Reālien and Andris Līparts. Reālien was leading with a pretty nice and solid lead, and of course with some corrections and maybe mistakes, but Andris Līparts was struggling to follow his run even if the lead run was not so bad. But here at the end, yes, Reālien pulling the e-brake maybe a bit too much, slowing the car down, but still, what a cloud of smoke from his tires, and what a nice run by Mikēl Reālien. Un uzvarētājiem no šī tandēm būs jātiekās pret Frederiku Strelkovu. Top 16 cīņās esam noskaidrojuši jau 5 braucējus, kas ir starp labākajiem top 16. Nu, tad Frederikam Strelkovam, kā minēt, 4. kvalifikācijas rezultāts Baginskim 29. Atvainojos ar Reālienam 13. un Līpartam 20. Galu galā to iepriekšējo cīņu mēs jau redzējām, bet jā, Reālien 13. Līparts 20. Aiziet tagad pa priekšu Līparts, seko viņam Reālien iemetienas pirmā līkumā. Es domāju, ka Reālien tāpat spiedīs nost Līpartu un Līparts kļūdās, pabraucot gan drīz nedaudz taisni uz mirkli, bet Reālien arī šeit spiests veikt vairākas korekcijas, lai izsekotu Līpartam, nu arī vairākas kļūdas no abiem tiem braucējiem šeit usi pa sienu. Andris Līparts mēģina salikt vēl līdz galam trasi un nu, ļoti agresīvi noslēdz šo braucienu Līparts. Tā kā Reāliens tur arī bija spiests nedaudz iesvīst braucotāju zviņa, bet nu, kļūdas redzējām vairākas. Redzam pašā sākumā Līparts veic šo te iemetienu un arī tādu korekciju un praktiski pataisno automašīnu Līparts. Nu, pēc tam Reālien it kā veic tai pašā mirklī pārmetienu, bet spiests ir zaudēt ātrumu un leņķi. Un te beigās Līparts arī uzšauja pa armelā esošo sienu, bet pēc tam gan savāc automašīnu un izdodās viņam pabeigt šo te braucienu. Yeah, so Līparts on his lead run was making some mistakes and of course hitting that tire, that outer concrete wall, but here are the results. So the winner in this battle is Mikēl Reālien is advancing to top 16. So Reālien will have to fight against Frederik Strelkov. Mēs turpinam tūlīt ar nākamajiem pāriem. Tūlīt vajadzētu ieraudzīt Danielu Lāci cīņā pret Robertas Šalkauskas. Nu, tā arī ir Daniels jau ir uz starta, gaidam Šalkauskas, tur gan viņu vēl neredzam, jo tas fonā ir Reinis Rabātis, un aiz viņa, aiz Daniela Lāča ir Aleksandrs Vlasovs. Nu, un izskatās, ka Danielam Lācim šķiet nav pretinieka. Tas varētu nozīmēt to, ka viņš jau tiek tālāk uz top 16. Izskatās, ka Roberts Šalkauskas ir izstājies no cīņas, un pievērtamies tās, Daniels Lācis ar pamatīgiem dūmiem parāda, kā tad ir jābrauc pa savus trasi, jau varētu teikt. Pārmetiens pēdējo līkumu un skaisti iebrauc šai pēdējā līkumā. Daniels Lācis cienījamies skatītāji šādi ir jāizvada šie te byrun, jeb individuālie braucieni. Kas par klasi un ļoti, ļoti labu līmeņa drift parāda Daniels Lācis. Mēs šo sezonu esam ļoti daudz labu sniegumu redzējuši no viņa. Es domāju, ka tūlīt varam palūkoties. Tātad, jā, nu šeit oficiāli arī Daniels Lācis tiek tālāk. Roberts ir izstājies no cīņas, bet es tūlīt pievērsīšos arī semipro kopertējiem rezultātiem. Bet tikmēr jau Vlasovs pret Rabāts uz starta. Nu, jā, tātad semi-pro drift čempionātā šobrīd vadībā starp citu ir Aleksandrs Vlasovs ar 379 punktiem, tā kā pamatīgi atrāvies no otrās vietas, kurā ir Mikēl Reālien, trešais Ronalds Šeltons, ceturtais Rudolfs Salmans, piektais Artūrs Miškins.
ar pārējiem arī iepazīstināšu nedaudz vēlāk, bet pievēršamies trasē Vlasovs pa priekšu. Rabācis seko. Nu, skatīsimies, kā tad viņiem izdosies aizdičot tandēm. Vlasovs tur tā piesardzīgi varbūt iesāk savu braucienu. Te gan pamatīgi korekcija no Vlasova puses šajā te pārmetienā. Tas noteikti nepatiks tiesašiem un arī šeit beigas ļoti, ļoti šaurā līnijā izbrauc Vlasovs. Te gan arī atkal tais ļoti liels haoss no Vlasova puses. Nu, šis bija dramatiski. Es domāju, tur Rabācim neko īsti nevar pārmest, jo tādam braucienam ļoti grūti nosakot vēlreiz atkārtojumā. Jo Vlasovs pa priekšu, nu, tur cīnās ar automašīnu, viņš jau no paša sākuma. Un te arī redzējām to korekciju pārmetienu brīdi, un šeit ienāk pēdējā likmā, viņš krietni par šauru. Ielauž automašīnu lielākā leņķī, un spiests ir izbraukt daudz šaurāk, nekā mēs gribētu redzēt. Jā, tā ka, nu, Vlasovs ir čempionāta līderis, bet šajā top 32 cīņā es pat teiktu, ka viņam tas diezko labi neizskatās. Lai gan atrāja viens viņam pamatīgs no konkurentiem, es domāju, ka viņu vēl var apdraudēt arī citi braucēji. Jā, nu Daniels Lācis kopvērtējumā gan ir 17. Vietā, tikai tā, ka nu droši vien šis nav tas, uz ko viņš pretendē, bet jebkurā gadījumā aiziet Lasovs ļoti dusmīgi lient klāt jau Rabācis, grib viņu droši vien nedaudz nobiedēt, lai arī viņš veiktu kādu kļūdu, un šeit Rabācis ļoti plaši izbrauc šo līkumu, Lasovs tur nedaudz pamūk malā, un kā, cik efektīvi braucienu aiziet Rabācis, un te arī ir kļūda no Rabāča puses, un tiešām nu nāca viņš lielā leņķī uz tiem līkumiem visiem, un beigās arī pārcentās tā, ka kļūda arī no Reiņa Rabāča puses. Viņam bija jāaizved vienkārši tīrs smuks vadošais brauciens, lai tiktu tālāk, un viņam tas tomēr neizdevās. Pastīsimies vēlreiz, nu varbūt Vlasovam izdevās viņu nedaudz sabiedēt ar šo pielīšanu klāt. Nu redzam vēlreiz šeit Rabācis izdara visu it kā kārtībā ar savu braucienu, un te pārcenšās pēdējā līkumā un pilnībā sagriežas, tur arī neliels konteksts ar Vlasovu un Rabācis, tā ka, nu, varētu būt, var pat teikt, ka Vlasovam paveicās ar šo Rabāču kļūdu, jo viņš bija savārījis diezgan lielu putru iepriekšējā braucienā ar savu vadošo braucienu, bet es domāju, ka tūlīt arī redzēsim oficiālu rezultātu, kurš tad no viņiem tiek tālāk cīnīties top 16 pret Danielu Lāci. Tātad Reinis Rabācis vai Aleksandrs Vlasovs, kurš ir Latvijas semipro drift čempionāta pirmajā vietā. Nu, un rezultāts mums ir tālāk uz top 16. Vēl nedodās neviens, mums ir pārbrauciens, tieši tas, ko es teicu. Abiem diviem braucējiem bija kļūdas. Nu, tur šķiet paspiež roku Vlasovs Rabācim. Es domāju, pilnīgi godīgs rezultāts, jo abi divi var labāk. Un tas nav gluži tas veids, kā mēs gribam noskaidrot, kurš tad ir labāks. Jā, nu jāatcerās, ka pirmajā braucienā pamatīja kļūdu Vlasovam, ko varētu saukt pa nulli, un otrajā atkal Rabācim. Tā ka, nu, diezgan loģisks vērtējums no tiesneša puses, bet turpinam ar nākamajiem tandēmiem. So, here we have Simon Suema on the start line with a second qualification run against Arturs Miškins, who was 31st in yesterday's qualification. So, let's see how they will do on their first tandem run in top 32. Here we go. Simons Somā brauc ar priekšu, Arturs Miškinis seko. Viņam ties pirmajā līkumā, nu Somā jau pamatīgi atrāvies ar savu Nissan 200X un ar skaistiem duviem. Simons Somā aizved šo te braucienu skaistu pārēju. Nu un šeit arī pārējiem uz nākamo līkumu ar pamatīgiem duviem pludiniem pārmetieniem. Un šeit gar pašu betonu sienu brauc Simons Suema. Miškins tur vienkārši bezspēcīgs pret šādu vadošo braucienu. Un aplausi noteikti Simons Suema. What a great job by Simons Suema. We just saw a perfect lead run. Of course he could have been a bit closer to these outer boxes in some points. But other than that, what a fluent and solid, very chaseable run by Simon Suema. Again, here going really wide. And here, what a nice transition with just a slight braking here, pulling the e-brake and putting the car right where you want it to be and just running that outer concrete wall by Simon Suema. Protams, arī Arturs Miškins centās nosakot, jāpateicis arī viņam ar pamatīgiem dūmiem. Mēģināja nosakot Simons Suema. Nu, redzēsim, kā tad viņiem ies otrajā braucienā, bet nu pagaidām es teiktu, ka Suema ir parādījis to, ka viņš ir gatavs iet līdz galam.
un aiziet dodas trasē atkal Miškins un Suvemā. Iemeties pirmajā līkumā, un tur diezgan plāti brauc. Miškins netrāpa tieši mēsošajā zonā, bet Suvemā turpat viņam seko. Īpaši nebaidās no šīs te distances. Atkal Miškins neizbrauc pietiekam plāti, bet vismaz agresīvi ar pamatīgiem dūmiem. Turpat Suvemā arī mēģinās viņam pielīst klāt šai pēdējā līkumā. Miškins tur nedaudz lēnāk. Suvemā gandrīz izveido kontaktu ar Miškinu un pabeidz savu braucienu. Nu, skaisti, skaisti aizvada šos te tandēmu Suvemā un Miškins. Here we can take a look again and a replay. Miškins again Suvemā. So Miškins did some mistakes here, not getting that inside box afterwards, not getting that outer box at completely, but still doing a pretty nice job, and Simon Suomea following him nicely, so one of them will move on. Jā, tāda paturināšu ne tikai par Latvijas semipro čempionāta kopvērtēm, bet arī Baltijas semipro čempionātā. Starp citu, Baltijas ieskaitē mums ir ļoti sīvi rezultāti. Pirmajā vietā Edgars Jens ar 244 punktiem, otrais Simon Suomea ar 241 punktu, un trešais Fredriks Strelkava 240 punktiem, tā ka nu šodien izšķirās pilnīgi viss, tā ka Simon Suomea ir ļoti svarīgi arī šī uzvara, lai tiktu pie Baltijas pro čempionāta titula. Un uzvarētājs mums šajā cīņā ir the winner is Simon Suomea. Simon Suomea advancing to top 16. Nu, es varu pateikt tikai to, ka ar šo uzvaru Simon Suomea pakāpjas nedaudz tuvāk šim te Baltijas semi-pro čempionu titulam. Protams, viņa konkurenti vēl ir turpat. Bet nu, viņam vēl būs jāpacīnās tālāk. Tagad redzam Raivu Veikšanu pret Randaru Kajo. Un pa priekšu Veikšanas sekos viņam. Kajā Veikšanā 15. kvalifikācijas rezultāts, Kajo 18. un abdīgi dod trasē aiziet pa priekšu Veikšanas seko viņam. Kajo iemeties pirmajā līkumā ļoti agresīvi un ātri tuvojās šim te līkumam Veikšanas. Un skaisti un plati izbrauc Veikšanas, vai Kajo spēs nosekot viņu braucienam. Arī šeit pietiekam labi izbrauc aiz Veikšanas un pamatīgi ātrumā un leņķi iebrauc traiz Veikšanas. Gan drīz vai apstājās, tāpat bija neliela kļūda no viņa puses, bet ar kādiem dūmiem cienījumu skatītāji mēs beidzot varam vērot skaisti. Ātru un dūmiem pilnu driftu šeit biķernieki trasē drift sezonas noslēgumā. Tas tikko bija Raivas Veikšanas pa priekšu braucot aiz muguru viņiem Randaru Kajo ar savu žiguli. Redzējām, jā, nu tur varbūt kļūdījās Veikšanas šeit pārāk lielā leņķa ielauž automašīnu, spies koriģēt kustību arī Randaru Kajo, nu tā noteikti bija kļūda. Redzam, te viņam bija jāatrodas tuvāk sienai un viņš pamatīgi pamainīgi izmainīja trajektoriju. Yeah, so we just saw a mistake at the end by Raivas Veikšanas. Until that, it was a pretty solid run. But here, putting the car in way too big of an angle and going a bit narrow there at the exit of first final turn. But we're ready to go again. Kajo pa priekšu Veikšanas viņam seko aiziet viņu otrais brauciens. Nu, paskatīsimies, vai tad Kajo būs spējuši. Un Kajo kļūdās jau pirmajā līgumā, pabraucot nedaudz taisni. Līdz ar to Veikšanam tagad ir tikai prātīgi jānobrauc un jānobrauc aiz Randaru Kajo. Bet principā es teiktu, ka Randaru Kajo jau ir kļūdījies, taču viņi pabeigs braucienu ar pamatīgiem dūmiem. Randaru Kajo gar pašu sienu. Turpat ar Raivu Veikšanu pabeidz šo braucienu. Jā, iespaidīgi dūmi no abām automašīnām, taču jāsaprot, jā, redzam vēlreiz akārtumā. So, in the first turn, we can see in the replay, Kajo doing the initiation and basically driving completely straight, even opposite angle for his car, and here we can see Randaru Kajo afterwards putting it all together as good as he can. We can see the final part is better than before for Raivas Veikšanas, but I think this mistake was the end for him. Here we can see, yeah, the wheels are turned completely in other direction, so that must be a zero for him, and I don't think that Raivas Veikšanas mistake at the end was that big compared to this. Nu jā, redzējām Randaru Kajo kļūdu sākumā pašā. Es domāju, ka tā bija pietiekam liela, lai viņš zaudētu šai cīņā, bet paskatīsimies uz oficiālām rezultātiem. So, will we have a winner, and who is advancing to top 16? And it's a one more time, guys. It's a one more time. They are going again. So that's not completely what I said. And as I said before, we always see these surprises and we see these judge decisions. And this is why we have them. So someone, the three people are doing their decision and this is the outcome. So we are going one more time between these two fellas.
Bet tagad turpinam ar Lakutjevski pret Lietuviešu Valainu. Saku, Lietuviešu Valainu, jo arī Latvijas driktā bijums Valainis iepriekš arī piedalījās. Tā ka, nu, tagad Lietuviešu versija, teiksim tā. Gustis Valainis pa priekšu, sekoņiem Lakutjevskis aiziet, pievēršamies trasē. Pa priekšu Valainis, sekoņiem Lakutjevskis, ļoti lāti izbrauc Valainis. Un tur vēl noturās trasē, arī uzbrauc uz skerbu, un atkal uzbrauc uz skerbi. Valainis tikmēr Lakutjevskis pilnībā kļūdās. Nu, Valainim vienkārši jāpabeidz savus brauciens, lai tiktu pie svarīgiem punktiem. Nu, un tā arī viņš to izdara un pabeidz savu braucienu, bet nu, Lakutjevskis veid pamatīgi kļūdu. Nu, protams, arī Valainis neaizvadīja ideāli vadošo braucienu, bet nu, es domāju, ka viņam varētu būt neliels pārsvars. Let's take a look again, replay Valainis leading his this tandem, and Lakutjevskis chasing him, trying to get a bit closer, but Valainis going here on the curve, which is not that big of a mistake, it's not a zero, and here on the curve, but Lakutjevskis just couldn't follow him and spins out. Yeah, you cannot blame Valainis in this spin out, I think, because the mistake was not that big. Anyways, they'll have to go again, so let's see how they do. Nu, viņiem tūlīt otrā cīņas daļa, teiksim tā, Lakutjevskis pret Valainu brauks pa priekšu. Lakutjevskis viņam sekos lietuvietis, tā ka nu, abiem diviem vēl jāparāda labs sniegums. Lakutjevskis pa priekšu, Valainis viņam seko, ap divi dodas trasē, nu, un tūlīt arī iemetiens no Lakutjevska aiziet. Sākam šo tie tandēm, Valainis tur tā piesardzīgi vēl ietur nelielu distanci. Šeit Lakutjevskis pārāk šauri izbrauc šo te sekciju. Nu, te arī īsti netiek līdz ārmalai, tikmēr Valainis tur aizbrauc, bet ir kontakts ar abiem diviem braucējiem. Tur bumpers pa gaisu Valainim, bet viņš mēģina tāpat pabeigt šo te braucienu, un tas arī izdodās ap divi pabeigt šo braucienu. Bet interesanti, kāds tad būs gala verdikts no tiesnešiem, kurš šeit bija pie vainas, nu un kurš attiecīgi šo te braucienu summā būs bizlabāks un tiks tālāk. Yeah, take a look again, replay. Lakutjevskis leading, Valainis chasing him really closely at the start, then giving it some distance, but afterwards we'll take a look at the mistake he did. Here the transition was a bit too fast in my opinion by Lakutjevskis, but here Valainis coming just way too close and bumping him several times, so I think it was Valainis at fault and not Lakutjevskis. Of course, Lakutjevskis was a bit shallow here, but maybe slowing down a bit too fast and Valainis was not ready, but it's hard to tell. Let's wait for the judge's call. Nu, varbūt, var jau būt, ka Lakutjevskis nedaudz par daudz sabremzējās šajā mirklī. Jā, redzam arī dūmi paceļās starp citu no viņa priekšējiem riķiem. Varbūt arī īstenībā tas bija pie vainas. Nu, atkal jāiesvīst nedaudz tiesnešiem, bet tiešām tā arī izskatījās, ka viņš tur piebremzēja nevajadzīgi. Nu, redzēsim tad, kāds ir rezultāts. So the winner is Gustas Valainis, and he's moving on to top 16. Nu, kā jau es teicu, es domāju, ka tas arī varētu būt tas iemesls. Manuprāt, Lakutjevskis par daudz sabremzējās, kā iemesla, kas arī bija par iemeslu, kāpēc radās šis kontakts. Bet mēs pievēršamies one more time starp Vlasovu un Rabāci. Mēs jau viņus redzējām un ap divi veids kļūdus abos divos braucienos, bet tagad, cerams, abiem izdosies aizvadīt veiksmīgāku šo te braucienu. Pa priekšu Vlasovs seko viņam Rabāts. One more time aiziet. Vlasovs veic iemetienu pirmajā likumā novēlot, pavisam prātīgi Vlasovs iespējams un pārāk prātīgi veic šo iemetienu un atkal nevar nolikt automašīnu sanslīdē. Rabācim tur ir jāpacīnās, lai izsekot driftā Vlasovam, bet nu viņam tas ir izdodas un te Vlasovs sagriežas, nu kas par kļūdām, vairākas kļūdas no Vlasova puses un viņam tika dot otrā iespēja, nu un viņš arī to ir noracis, teiksim godīgi tā un nu diemžēl kļūda. Nu, šķiet arī viņš saķer galvu un domā pats pie sevis, kas tikko notika. Redzam, šis te iemetiens jau arī, manuprāt, jau uz šo tiesnešu skatītos ļoti strikti, jo automašīnai jābūt sanslīdē jau pie tās līnijas, bet tur Lasovs un šeit arī praktiski ar taisniem riteņiem šai pamatienu brīdī. Tā ka grūti pateikt, kāpēc viņš īsti nav formā. Varbūt šī nav viņa veiksmīgākā diena, bet vakardien kvalifikācijā Vlasovs mums uzrādīja 12. Rezultātu. Jā, tā kā nepavisam tik slikti un Rabāts 21., bet nu šis tiešām nebija skaistākais brauciens. Nu, vēl jau vairāk sagriežoties pašā finišā.
Nu, pastīsimies, vai Rabats var tad nobraukt kārtīgi šo lead run. Tas ir viss, kas viņam jāizdara. Vienkārši jābrauc prātīgi un atkal lasos presē. Rabats braucot gandrīz vai pa priekšu viņam. Nu, redzēsim, vai tad izdosies mums noskaidrot labāk. Un tur lasos gandrīz vai viņu presē. Pašās durvis Rabats ir pagaidām labs brauciens. Nedaudz par agru pārmeties, bet izdodās viņam sagākties. Nu, vēl pēdējais līkums Rabatsim tikai jāpabeidz šis brauciens, lai tiktu tālāk. Un lasos tur vienkārši viņu presē durvis un bakst uz priekšu. Un pabeidz šo te braucienu un tik tūs tandēms arī mēs gribam redzēt, cienījamies skatītāji. Wow, Vlasovs tiešām bija dusmīgs un domāju, man nav ko zaudēt, es iešu līdz galam un nu praktiski visu braucienu pavada Rabats automašīnas durvis, redzam vēlreiz atkārtomā ļoti, ļoti labs darbiņš no Vlasova puses, bet es domāju, ka ar to būs par maz, šeit arī viņš pabrauc nedaudz taisni sekojot. Nu, un tad, jā, es domāju, ka šis ir arī gala rezultāts. Un tālāk mēs redzēsim top 16 cīņas Reinijs Rabācijas. Tiek tālāk, jā, priecīgs uzsit pa savu atmašīnu. Sveiciens arī tev, Reini Rabāts. Pamāju viņš skatītājiem. Nu, protams, paldies arī Aleksandram Vlasovam. Nu, nepavisam veiksmīgs, nepavisam veiksmīgs posms starp citu Latvijas semipro drift čempionātu līderim. Viņš ir pirmais čempionātā, bet nu, es domāju, ka šis viņam var maksāt dārgi. Un varbūt arī kāds viņu var apdraudēt, bet jebkurā gadījumā Rabācis tiek tālāk. Viņam būs jācīnās pret Lāci. Tikmēr uz starta Andrī, Rauda un Vikintas Punis. Igaunija pret Lietuvu. So, let's go in English. We have Estonia against Lithuania. Andrī Rauda against Punis. Rauda leading, Punis following. Yesterday they showed a really nice battles in Lithuania Tainams. And here we see a mistake by Rauda. Punis not afraid of it. Still trying to catch him up. Trying to do his best. And Rauda just managing to keep get it all together until the last section of the part. We can see rain is coming in, so this could make it a bit more fun. And Punis also finishing behind Rauda. Yeah, we saw Punis yesterday did a really nice job in Lithuania's tandem runs. He was in second place yesterday after top 16 battles. And Rauda managed to get the 10th qualification result. Meanwhile, Punis only 23rd in yesterday's qualification. So let's see how they do in a in their second run. Tātad, nu jā, kā jau es iepriekš minēju, Vikintas Punis vakardien cīnījās Lietuvas top 16 tandēm cīņās, un viņš beigās finišēja otrajā vietā, kas parāda to, ka tandēm viņam nav sveša lieta. Nu, tagad vēl trāsas savas, bet kā jau es minēju, pēkšņi parādās arī lietus. Tas, ko mēs pieredzam šeit jau visu nogales garumā, ja vien mirkli ir savas, tad nākamajai vislabš. Nu, un tagad Punis pa priekšu. Un seko viņam Rauda. Here we go. Punis leading, Rauda following. Let's see who's better between these two guys. Let's go. Punis initiates and Rauda struggling in that first part. And Punis making a mistake too. And here we can see a lot of corrections between both these, on both these drivers' runs. Here a correction by Punis pulling the D-brake. And again, a transition to the last turn going really, really much to the inner part of the track and finally getting out closer to that outer wall and they finish there and what a close run at the end by Rauda and Punis. Nu grūti saprast, kurš tad no viņiem bija labāks, tur vairākas kļūdas, redzam Punis arī tur gandrīz vai taisni parvots, Rauda veids korekcijas, Punis veids korekcijas, nu un tā visu ceļu līdz pat beigām abi divi korģēs uz automašīnas, nu tiešām līdzjūtība tiesnešiem tagad izvērtēt, kurš tad no viņiem bija labāks, tiešām grūti pateikt, es domāju, atstāsim to visu tiesnešu ziņā un droši vien, ka viņi tūlīt arī izvērtēs un iedos gala atzinumu, kurš tad no viņiem ir bijis labāks. Noteicīgi uzvarētājiem būs jātiekās pret lietuvieti Gustas Valēns, so winner between these two guys will see Gustas Valēns in a top 16, right in a few, let's say a few minutes, maybe half an hour or something like that, because we are more than halfway in top 32, and we'll find out the best top 16 guys in a few minutes. Nu kā jau es teicu, tiesnešiem nav viegls darbs izvērtēt šādus te braucienus, jāiet cauri katram līkumam, katram braucienam, jāstās gan uz vadošā braucēja līnija, gan sekotāja līnija, pēc tam jāslēgt abi kopā. Nu, tur var runāt un vērtēt daudz un dikti, bet šķiet, ka mums varētu būt rezultāts. So, do we have a result? So, the winner between these two
is Andrej Raudva. Turns out that Andrej Raudva was better. There was one judge saying that we should go one more time, but yeah, sorry for Punis. Raudva is advancing to top 16. He will have to fight against Gustas Valainis. Nu, un turpinam, ejam tālāk, īpaši neko negaidām. Raivs veikšanas pret Randaru Kajo, kā jau teicu, viņiem ir pārbrauciens, un mēs arī tikpat ātri ķeramies tam klāt veikšanas un priekšu. Randaru Kajo iemet automašīnājas viņu, un pievēršamies trasē, viņi jau turpat šajā te starta taisnē. Pārmetiens ļoti labi un plāti brauc Raivs veikšanas, jāsliek vēl viņam visus pēdējo līgumu, cik tu sienai Raivs veikšanas. Tāpat arī jānobrauc līdz galam, ļoti labs rezultāts no Raivs veikšanas puses. Randaru Kajo arī turpat blakus, so what a nice lead run by Raivs veikšanas, really good job by him. Randaru Kajo trying to catch him up, but veikšanas going, let's say, in a full send mode here in the Bikernieki racetrack. What a nice transition, going wide enough, and finally putting the car right next to that concrete wall and finishing the run nicely. Nu, tiešām labs brauciens no Raivi veikšana. Nu, Randaru Kajo arī īpaši tālu nebija, tiešām jāatzīst, ka viņam labs sekojošais brauciens. Nu, pastīsimies, kā tad viņam ies, kad viņi samainīsies vietā. Jā, nu, braucēji izskatās gatavi. Tagad pa priekšu brauks Randaru Kajo savu žiguli. Sekos viņam ir Raivis veikšanas ar BMW 46. Tas jau viņš gatavs un skrien pakaļ Randaru Kajo. Turpat vien viņš būs aiz viņa un aiziet iemties pirmajā līkumā. Veikšanas nelielā distancija no Randaru Kajo, bet kādiem dūmiem Randaru Kajo aizlid šo te vidus sekciju trasē. Nu, arī šeit neizbrauc, viņš gana plati. Tā gan ir kļūda viņa puses, bet nu kādiem dūmiem, cik dinamiski braucien aizved Randaru Kajo. Kas par šau cienījumi skatītāji, turpat arī Raivis veikšanas. Jā, nu tiešām. Tiešām centās Randaru Kajo. What a great job by Randaru Kajo. He was trying to pull it off. He was going in full send mode, but still, even though it was a lot of smoke, we are still looking at the line and we just saw that here he's in a nice position, but afterwards not getting this outside box. That's a big mistake. And afterwards, of course, on this final turn, not getting through that outer wall at the start, but maybe later coming closer to it. So, and also a good job by Raivis veikšanas. So I think Raivis veikšanas lead run could play a big role in this result. Jā, es domāju, ka Raivis veikšanas vadošais brauciens varētu nospēlēt galveno lomu šajā te rezultātu pieņemšanā, jo nu viņa vadošais brauciens, manuprāt, bija labāks, viņš trāpīja vairāk šajās te zonās. And the result, the winner between these two are Raivis veikšanas advancing to top 16. Jā, nu veikšanam būs jācīnās pret Simonu Suomā top 16 cīņās. So Suomā will meet veikšanas in top 16 battles, but right now we are looking at Mareks Riško and Alan Latt. Tātad Mareks Riško pret Alan Latt. Nu, pastīsimies, kā tad šiem te diviem braucējiem ies šajā tandēma cīņāt. Pa priekšu Riško, seko viņam igaņu braucējs Latt, aiziet. Iemetiens pirmajā līkumā priekš Riško seko Latt, un pagaidām labi atrāvies Mareks Riško. Labu līniju arī brauc viņš, 2 BMW 34, cik nu iespaidīgi iztās redzēt šo trasē. Mareks Riško neizbrauc gan pietiekam plati šeit, bet pēdējā līkumā ļoti plati Mareks Riško pabeidz braucienu, un diemžēl Mareks Riško kļūdās, un automašīna ir nolocīta pēdējā līkumā. Jā, nu, ļoti žēl par šo sniegumu. Es domāju, aplausi Marekam Riško, ovācijas Marekam Riško. Paldies par šiem braucieniem. Protams, ka nav priecīgs šādi te kļūda pēdējā līkumā. Šī betona siena nav žēlojis daudzs, un, nu, diemžēl šāds sezonas noslēgumu negaida neviens. Redzam, tur ir izdauzīts pat aizmugures stīkls no trieciena, un nu, šis pēdējais līkums ir viltīgs. Mēs redzējām arī kvalifikācijā, ka Mareks arī kvalifikācijā nāca tur pamatīgi ātrumā, bet viņš gan veiksmīgi sadzēsās un izvilka šo pēdējo līkumu. Tad šeit sacensību režīmā tomēr viņš pārcentās. Vēlreiz pavērosim atkārtojumā. Nu, labi viņam gāja līdz tam. Tiešām neveiksmīgs nobeigums. Redzam vēlreiz atkārtojumās. Nu, kā jau parasti ierāva mašīnas aizmugur šajā te
sienā un pēc tam jau seko atmašīs priekšgalas, redzam, nu tiešām agresīvi un ātri viņš nāca uz to sienu un tā tāda kļūda. Varbūt to var novelt uz pieredzi. Marijs Riško tomēr ilgi vēl nebrauc driftā. Es domāju, ka viņam vēl viss ir priekšā, galvenais nenokārt degunu. Līdz ar to viņš izstājas un tālāk tiek Alan Lat. Nu, Marekam Riško vakar nebija trešais kvalifikācijas rezultāts, un ar to viņam nepietiek ar šajās cīņās. Lai arī cik labi tu kvalificējies, ja tu kļūdies tandēm braucienos, nu tad nākas izstāties. Nu, pamatīgs trieciens, pamatīgi tur salauzt automašīnas piekari Mareka automašīnai. Nu, pats gan, protams, teica, nu, ka pārcentās īsti vairāk komentāri arī nebija. Līdz ar to, jā, Mareks Riško beidz savu cīņu šodien šajās sacensībās. So, jā, Mareks Riško is out after this crazy crash. Car was basically totaled, so Alan Lat is moving on to top 16, but we are moving on with the next tandem battles, and it is Mārtiņš Bērziņš against Rudolf Salmans. Aiziet, pievēršamies trasē, braucējiem ir trasē pa priekšu, Bērziņš seko viņam Salmanis, nu kur tad no šiem būs labāk tiem, kas pirmajā līkumā Bērziņš pa priekšu Salmanis cenšās viņam pietoties ļoti labi, braucējums pagaidām no Bērziņa, ļoti skaistā līnijā, viņš brauc plati, trāpa visur, kur vajag, un arī šeit ļoti labi ienāk līkumā, kādā leņķī un kādā inercē tu Tuvojās pēdējiem līkuma ārma lecošajai sienai Mārtiņš Bērziņš un skaisti aizvada šo te braucienu. Mārtiņš Bērziņš turpat arī samancēs viņu. Vēlreiz skatāmies atkārtojumā, kas par braucienu no Mārtiņa Bērziņa. Tiešām labi izdevās viņam aizvadīt šo vadošo braucienu. Protams, beigās tur varbūt varēja nobraukt tuvāk sienai visu līkuma garumā, nevis tikai sākumā, bet redzam, nu kādā ātrumā viņš tuvojās šeit sienai. Sākumā praktiski blakus tai un pēc tam jau nedaudz attālinās no tās, bet no ar pamatīgiem dūmiem un ātrumu noslēdz savu braucienu Mārtiņš Bērziņš. Tūlīt samainīsies ar Rudolf Salmanu vietām un brauks vēlreiz Bērziņam. 14. Rezultāts kvalifikācijā Salmanim 19. Tā ka nu divi līdzīgi braucēji cīnās par punktiem arī šeit. Nu, Latvijas ieskaitē Latvijas čempionātā Riško 9. Vieta bija iepriekš pirms šī posma, bet aiziet trasē jau ir abi divi braucēji priekš Salmanu seko viņam Bērziņš iem tiem slikumam. Bērziņš ļoti tūt cenšās noskot Salmanu jau no paša sākuma, cik labs sniegums no Bērziņa puses, te pārmetiens gan nedaudz ātrāk, bet ļoti tū pie Salmaņa automašīnas ir Bērziņš, vai viņam izdosies viņu presēt arī pēdējā līkumā. Un šeit kļūdās, diemžēl kļūdās Bērziņš pēdējā līkumā, tikmēr Salmans to pabeidz līdz galam, nu tiešām neveiksmīgs brauciena noslēgums no Bērziņa puses. Vēlreiz atkārtojumā varam noskatīties, kā tad viņiem gāja šeit braucienā, tur tiešām tūl bija Bērziņš sākumā. Un šeit arī tai pārmetienā jau nedaudz kļūdījās, varbūt Bērziņš taču pašās beigās arī pieliek trakni punktu šim labajam braucienam. Te, nu, ielienot pārāk tūl pie Salmaņa un tāda arī nu, īstais no automašīnas. Šeit gan arī veic korekciju Salmans, kas ir kļūda no viņa puses, nedaudz liek sabremzēties Bērziņam, bet nu, tur pilnīgi taisni spiests vēlreiz iemest automašīnu, lai izbrauktu vispār trasi. Jā, aizraujošs cīņas, top 32. Nu, redzēsim, kurš tad no viņiem tiks tālāk un cīnīsies pret Igauniju Alan Lat. Nu, un mums šķiet, ka ir rezultāts, un tālāk tiek Mārtiņš Bērziņš tiek tālāk uz top 16. Tā ka brāļi Bērziņi, tas tiešām ir Rolanda Bērziņa brālis, iepriekš redzējām Rolands vinnēja pro klasē, tā ka nu, Mārtiņš Bērziņš arī cenšas tikt pie laba snieguma. Bērziņam būs jācīnās pret tālāk atsevu. Mārtiņš Bērziņš advances to top 16. Now we see Edgars Jeņš against Mārtiņa Ojesti.
Tātad Jenčs brauks uz priekšu, Ojas viņam sekos. Protams, mēģinās ievākt informāciju kādā brīdī no diezinšiem, kāpēc šāds lēmums. Iespējams, jā, ka tā jūs minēji, Salmans tur iespējams pa daudz sabrimzējās pēdējā līkumā, kāpēc Bērziņš bija spiests iztaisnoties. Es domāju, ka tāds drīzāk varēja būt arī tas vērdīgs, bet tagad pievēršamies trasē Jenčs uz priekšu, Ojas viņam seko. Nu, pastīsimies, kā tad Jenčam ies viņam svarīgi punkti, lai kopvērtējumā noturētos augšgalā. Nu, tur labs brauciens no Jenča, Ojas tur pat nespēja izsekot, jo viņš šeit pārāk plati izbrauc. Pārāk plati Edgars Jenčs izbrauc šo te līkumu, ar to arī viņš diezgan pamatīgi sabojā savu vadošo braucienu. Nu, tur Ojas te vēl gabaliņu aiz viņa, bet kā jau es iepriekš kārtīju reizi jums atgādināšu, mēs nedrīkstam braukt ārpus trases, tā ir principā nulle. Nu, vēlreiz pastīsimies atkārtam. Let's take a look again replay, what really happened there. So, Jenčs, Ojas fighting, Jenčs leading, going a really nice wide line, but here makes a big mistake hitting that grass island. Here we can see dropping two wheels out of the truck and afterwards just... What a crazy ending for Edgars Jenčs. That was not expected at all, because Edgars Jenčs is a Baltic Semi-Pro Drift Championship leader until this point with 244 points. So this is a really important battle for him. He has to fight until the end, but what a mistake by him. Let's see how this turns out. Jā, nu, Edgars Jenčs ir pirmais Baltic Semi-Pro Drift Championship kopvērtējumā. Tā kā redzēsim, nu kā tad viņam veiksies un ies šai otrai brasnē aiziet Ojas pa priekšu. Jenčs tur agresīvi seko un šeit Ojas arī kļūdās pirmajā likumā pārāk lielā leņķa ieliek automašīnu. Jenčs arī spies nedaudz mainīt automašīnas trajektoriju. Te arī Ojas atkal kļūdās. Redzēsim, kā tad viņš paveik šo pēdējo likumu. Jenčs šeit nu, spies pamatīgā leņķa iebraukt pēdējā līkumā un te arī pie pašas sienas. Un turbūt varbūt pat bija kontakts ar sienu šajos te pamatīgajos dūmos. Nu jau tiešām savas trases bija grūti redzēt, kas tad īsti notika šeit. So again, take a look at the replay. Ojas leading, Jenčs following really closely, but what a huge angle for Ojas in the first turn. That was a mistake by Ojas putting the car in such a big angle. Afterwards, Jenčs just trying to catch him up, getting a bit of a distance here, and Ojas transitions. Meanwhile, Jenčs has basically nowhere to go, putting the car in a huge angle as well. So yeah, that's again a job for judges, but I think that Jenčs' mistake was too big in the first run. Nu, tūlīt arī noskaidrosim, kurš tad no viņiem tiek tālāk, varbūt arī tiesiši gribēs redzēt, lai viņi brauc vēlreiz, nu, grūti pateikt, gaidīsim to oficiālo atzinumu, protams, vairākas reizes jānostās atkārtojums, turpat man šķiet kontakts bija jau trases sākumā tāds saraustīts brauciens, redzēsim, do we have the result, so who's advancing to top 16, and it is Martin Ojas, what a dramatic outcome in this race, which means that Edgars Jenčs could lose his title in a Baltic Semi-Pro Drift Championship. Let's see how this turns out. Wow, what a nice job by Ojas here. Nu, un tagad pievēršamies nākamajam tandēmam, Greg Marilu pret Ott Kock. So, let's see how Ott Kock does against Greg Marilu. Marilu will lead, Kock will follow. I think Marilu showed a really nice driving yesterday in a qualification. 11th score for him, 22nd for Kock. And here they go, initiating the first turn. Marilu already has a nice distance. And here he makes a mistake. Marilu makes a mistake on the first turn, basically straightening out his car and again struggling with the remaining part of the track and finally putting the car where it should be. Marilu is doing his best at the end of this track and Kock just trying to catch him up. Jā, nu redzējām tikko Marilu it kā labi veic šo te iemtienu pirmajā līkumā un te jau nu praktiski spiests iztaisnot. Jā, nu šķiet, ka varbūt pat pilnībā iztaisnoja automašīnu, kas ir ļoti pamatīga kļūda no Marilu puses. Nu varbūt pilnībā taisni viņš to nenolika, bet viņš bija krietni tālu prom no šīs te ārmalā esošās zonas, kurā viņam vajadzēja būt. Līdz ar to, nu tas viņam noteikti nepalīdzēs viņu kopējiem rezultātam, bet viņiem vēl ir jāizvada otrs brauciens. Paskatīsimies Greg Marilu un neredzu, gan es viņu šeit kopvērtējumā Baltijas driftā.
Tāpat laikā Ott Kok arī neredzās Baltijas Semipro drifta čempionāta kopējos rezultātos. Nu, droši vien ņem dalību iespējams pirmo reizi čempionātā, bet jebkurā gadījumā nu, viņi cīnās par rezultātu šodien, tāpat kā vispārējie. Un te vēl tiesnešs, protams, atskatās uz vairākiem atkārtojumiem. Tur fonā redzam Sim Ropjau silda riepas šiem te pirmajiem top 16 tandēmām, kurš vēl jāiet, bet aiziet dodas trasē. Cock leading, Marilu following, and here we go, Ott doing the initiation in the first turn. Marilu trying to catch up. What a nice line by Ott Kok. Here dropping a wheel out of the track and again struggling a lot with his run and here driving straight completely by Ott Kok and Greg Marilu can be a little bit more happier because Ott Kok did even more mistakes than Marilu before, so jā, nu, grūti pateikt, kāds tad būs gala verdikts, jo tomēr šeit arī vadošajā braucienā Ott Kok uztais vairākus kļūdus, es domāju, kuras bija krietni pamatīgāks nekā tas bija iepriekš Merilu. Redzam, šeit viss bija labi ar Ott Kok braucienu, bet te jau viens ritens ārpus trases, vēlreiz uzsit viņš par šo te kerbu, brauc taisni, nu, tur ir grūti pat uzskaitīt tās visas kļūdus, paši ar savām acīm varējām redzēt un redzam arī atkārtojumā. Tā, ka nu, Merilu bija spiests pielāgoties kā viņam varēja, es domāju, ka nu, šis varētu nākt par labu Merilu. A lot of smokes coming out from Merilu's car and the winner is Greg Marilu advancing to top 16. Nu, un uz starta redzam jau nākamais pāris, kā jau es teicu. Turpinam ar top 16. Mums ir nokomplektēts pilnībā top 16, kas nozīmē to, ka mēs jau esam tikuši vaļā no puses no braucējiem. Esam atstājuši labākos 16 uz starta Sim Rop un Daivis Savičevs. Tāds Sim Rop ar BMW 34. Kā jau iepriekš minēju, Sim Rop labākais kvalifikācijas rezultāts. Tā, ka nu Daivim būs jāpacīnās un jāpacenšās, lai uzvarētu šo te cīņu pret nu, kvalifikācijā labāko braucēju. Un aiziet trasē, dod sapdību braucē pa priekšu Ropa un seko viņam Savičevs un iemetiens pirmajā līgumā priekšu Ropa un seko Savičevs un mēģina viņš tikt pēc iespējas tuvāk tur praktiski ar taisniem ritiņiem brauc Savičevs un ne, viņam neizdodās savākt automašīnu pamatīgs trieciens vienreiz, otrreiz ārpus trāsas ir Savičevs, tikmēr Ropa nu arī ne ar to ideālo trajektoriju taču pabeidz savu braucienu, bet nu kās par kļūdām no Daivja puses, jā, pastīsimies vēlreiz atkārt. Let's take a look again in the replay. What really happened there? Daivis Savičevs making a lot of mistakes. Here we can see the initiation by Simrop. And Daivis Savičevs already turning his wheels completely straight at this point. Losing the balance, hitting the gravel out of the track. And again hitting the gravel out of the track. And I think at this point he's feeling like I don't even have a point to continue this. Nu jā, Daivis centās salikt trasi, bet es domāju pēc tiem diviem triecieniem ārpus trases, tur jau vairs pat nav vērts turpināt šo braucienu, kas vispār to lai zina, vai ar automašīnu vēl viss ir kārtībā, redzam šeit, nu praktiski ar taisniem riteņiem ienāk sānā Daivis Savičevs, jā, nu nepavisam veiksmīgs brauciens viņam, nu redzēsim, vai viņš būs gatavs startēt otrajā braucienā un vai viņš varēs uzbraukt labāk, neizskatās, ka nē, izskatās, ka tas arī ir viss un iespējams apskādējas automašīnu, and the winner in this battle already is Sim Rop. So Sim Rop still showing the best scores, moving on to top 8, going forward shortly to fight against other drivers. Tātad Sim Rop tiek tālāk, ka Daivis Savičevs diemžēl izstājas no šīs te cīņas. Un Sim Rop Baltijas kopvērtējumā 10. Vietā pirms šī te posma, tā ka nu, viņš arī pamatīgi pacelsies, es redzu kopvērtējumā, tur Sim Rop priekšā ir Aleksandrs Vlasovs, kurš, manuprāt, jau, ja mēs pareizi atceramies, tad Vlasovs, jā, Vlasovs jau izstājās iepriekš līdz ar to Sim Rop apzīs viņu, tur viņam priekšā vēl Martin Noiesti, Michael Reilien, Kristian Jarvi, nu tur diezgan augstu var vēl pakāpties Sim Rop, līdz ar to arī viņam svarīgs šis te posms un šie te punkti, taču mēs turpinām ar nākamo tandēmu. Tas ir Marko Magi pret Dmitriju Firevu. Atgādināšu, Dmitrijam Firevam nesanāca diezko daudz uzbraukt iepriekš šajā te top 32. Tur Maciju Levičus izdarīja pamatīgi kļūdi jau pirmajā braucienā, līdz ar to Firevs tika tālāk, bet nu, es domāju, ka Firevs tagad ir gatavs aizvadīt divus brauciens un parādīt, kā tad ir jābrauc un aiziet dodamies trasē. Magi pa priekšu
Firaus Seko, Firaus BMW 30, Magī BMW 46, tad tāda pamatīga trajektorija nāk Magī, tāds nogulēts, vēls nedaudz iemetiens no Marko Magī pustur. Firaus cīnās ar mašīnu, tur pietais no viņa vairākas reizes, tikmēr Magī nebrauc gluži pa vēlamo trajektoriju, un pēdējā līgumā pavisam tu ārmalā trases esošais sienai nobrauc Marko Magī, un pabeidz braucienu Dmitrijs Firaus un Marko Magī. Yeah, let's take a look again on replay. Magī leading this run against Firaus. What a bit of a correction already on initiation by Marko Magī, but still not the best line here. Afterwards, not getting really far to the outside zone as well, but somehow putting it all together and finishing his run. And it was not the best lead run for sure, but still he managed to do it. And Firaus was not afraid of it and still tried to catch him up as much as he could. So still, they have a lot of fighting to do and Firaus could advance. Just like Marko Magī could advance, we still have half of the battle left and the winner will meet Sim Rob. Nu jā, tad esam pusceļā. Nu tagad Firavam ir jāparāda lielisks vadošais brauciens un viņš varētu tikt tālāk, jo nu redzēsim, vai Marko Magī varēs nosakot labāk. Tomēr Marko Magī bija zemāks kvalifikācijas rezultāts, nemaldos. Un aiziet viņu to trasē. Nē, Firavam 25. Tā ka viņi tur pat lakus un kvalifikācija bija. Un tur kļūdās nedaudz. Firavs jau pirmajā līgumā pabrauc gandrīz vai taisni. Nu, un te tāda sajūta it kā mēģinātu aizmukt, bet visdrīzāk vienkārši kļūdījās. Un te pēdējais līgums nu tik ātri cenšas paveikt šo te braucienu. Firavs un Magī nespēja tikt līdz Firavu E30. Un, nu, šis brauciens paskrēja tik ātri, ka tur jāpaskatās vēlreiz atkārtumā, kas tad īsti notika manā skatījumā. Tur Firavam neizdevās īpaši labs iemetiens. Nu, tur pataisa no automašīnu praktiski taisni. Šķiet, ka uz mirkli varētu būt taisni tie riteņi, ka nav sanslīdz no šī skatu punkta grūti redzēt, bet yeah, it actually looked like Firavs on his lead run drove a little bit straight on the first turn of the track, but let's see, do we have the result? So the winner between these two guys is, and it is Marko Magī advancing to top 8. Marko Magī will fight against Sim Rob. What a dramatic battles we're seeing here in the Bikernieki racetrack. Semi-pro Baltic Semi-Pro Drift Championship 4th stage, Latvijas Semi-Pro Drift Championship 6th stage. Nu, mēs esam gatavi jau nākamajai cīņai Strelkovs pret Reljanu. Nu, aiziep priekš Strelkovs sekoņam Reljanu. Pavisam tūtur Reljanas vakti gandrīz vai Strelkovs jau pašā sākumā. Nu, Strelkovs ir parādījis lielisku sniegumu nedēļas nogalē. Redzēsim, vai viņam izdosies to izdarīt. Tagad neizbrauc pietiekam plats Strelkovs. Tur arī Reljans nespēja tikt līdz Strelkovam. Aizraujošu cīņu. Redzam, trasa pilnībā savs un tieši tas, ko mēs gribam redzēt, tur pamatīgi plat. Gar paša siena finišē Frederiks Strelkovs. Yeah, let's take a look again. What a speed we have in these tandems. Going with tandem after tandem here in Riga. We can see Strelkov already braking on that first turn because the speed is so big. He has to put it all together and here on the final turn coming in with such a speed, with a lot of smoke, and Relian just couldn't keep up with Strelkov's pace. Let's see how they do in switched roles. Jā, nu te pilnīgi nav brīža atelpoties tik daudz dramas un tik daudz notikumu notiek tādā tempā. Atgadnaši paralēli vēl mums street klases sacensības arī notiek pilnā ritmā un tempā, tā ka nu te pamatīgi aizraujošas cīņas. Noteikti tikko redzējām Michael Reljana cīņā pret Frederiku Strelkovu. Strelkovam 4. Rezultāts kvalifikācijā, Reljanam 13. Tur fonā Dāniels Lācis arī sildi riteņus, bet pievēršamies otrajiem braucienam starp šiem diviem D cīnītājiem. Un pa priekšu Reljans seko viņam. Strelkov dodas jau trasē tūlīt arī iemetiens pirmajā līkumā. Aiziet Reljans jau šķērsām. Strelkov arī turpāda blakus. Nu, piebrauc viņš krien tuvāk, kāds iepriekš izdevās Reljans. Pārmeties uz nākamo līkumu. Un tur Reljans ļoti skaisti vadošais brauciens. Un te tomēr kļūdās Reljans pārāk šauri. Iebrauc pēdējā līgumā. Līdz tam bija ļoti labs brauciens. Tajā pamatījām duviem noslēdz braucienu Reljans un Frederiks Strelkov.
What a great run between both of these drivers. Raelian did a good job until the last section of the track. We can see here going with a lot of smoke without any corrections. What a nice smooth transition by Mikael Raelian, doing a really good job, and here not getting so much to the outside part of the track, cutting it a bit. That was a bit of a mistake by Mikael Raelian, but Strelko was not afraid of it and kept going throughout the whole course, and let's see what the judges will say about this. Pastīsimies, kāds tad būs tiesnešu vērtējums šajā cīņā, jo no ap divi braucēji parādīja salīdzinoši labu sniegumu, te gan beigās Raelian pārcentās ar šo pārmetienu, bet atcerēsimies, iepriekš Strelko savā vadošajā braucienā brauc, manuprāt, nepietiekami lielā leņķī šur un tur, bet redzēsim, kurš tad no viņiem tiks tālāk uz top 8 cīņām. And do we have the result? Do we have the result? Who was better between these two guys? Was it Strelko? Was it Raelian? Strelko is in third place in Baltic Semi-Pro Drift Championship standing, so this result is really important for him. Still judges looking at replay, we don't have the result yet, but yes, Strelko with 240 points in third place, and only above him is Simon Suoma and Edgar Sienč. So Edgar Sienč is already out of the battles, and Simon Suoma will have to fight against Raivis Veikšāns, so this is a really, really important decision for Frederik Strelko. He needs these points to be Baltic Semi-Pro Drift Champion. And Mikael Raelian is in seventh place in the overall standings, so these points are important for him too. So who is the winner in this battle? Is it Raelian or Strelko? And it is Frederik Strelko advancing to top 8. So congratulations, Strelko. He has all the opportunities to be the championship, and here he goes, waves to the spectators, showing to the car. It's a really nice car. Pesser Drift Team, I think it is, and Pesser did a really good job building this car. But turpinam tālāk. Gribēju vēl paziņot to, ka nu Frederik Strelkovs tiek tālāk, un viņš trešajā vietā kopvērtējumā pirms šī posma, bet pievēršamies nākamajam tandēmam. Tas ir Lācis pret Rabāci. Lācis Rabācis, divi skanīgi uzvārdi, mums tās priekšā aiziet. Lācis jau pamatīgi iemtiem skaistiem dūmiem aizvada šo te braucienu. Rabācis arī tur pavisam tuvu viņam sekundu, redzēsim, vai izdosies līdz galam arī šādi. Turpināt, Rabācis tur kļūdās sekojot un pavisam uz otru pusi aizbrauc. Rabācis par laimi iztiek bez kontakta, bet Daniels Lācis pabeidz šo braucienu kārtīgu šovu. Kārtīgā sanslīde ar pamatīgiem dūmiem. Tā ka, nu, es domāju, ka tas ir nopietnas pieteikums no Daniela Lāča, kā jau esam visu sezonas mā redzēšu, viņam arī ļoti labs sniegums. Nu, redzam vēlreiz šo te braucienu. Tur Rabāts šķiet kļūdījās iepriekš, un šeit ar to pārmetienu nobijās pat ieskait Daniela Lācija un sagrieza automašīnu uz otru pusi. Tā ka, jā, tur nu, pamatīgi dabūja iesvīst ap divi braucēji. Nu, redzēsim, kā tad viņam iesa otrajā braucienā. Lācis pagaidām sev ļoti labi parādīja, Rabācis tur kļūdījās, bet nu, tagad Rabācim jāparāda skaists vadošais brauciens. Jāter uz Daniela Lāča kļūdu, bet nu, redzēsim, vai tad Daniels Lācis saliks visu kā vajadzētu. Un aiziet skaists sākums, Daniels Lācis tur praktiski durvīs ir. Rabācim pārmetiens arī izcils no Lāča puses. Šeit ļoti lielā leņķī iebrauc Rabācis. Lācis spies veikt vairākas korekcijas, te arī pabrauc nedaudz taisni, Reins Rabācis, un te noslēgums pēdējais līgums Daniels Lācis, bet Reins Rabācis, cienījumie skatītāji, es domāju, ka Lācis pielāgojās tieši tā, kā viņš vien varēja. Tur bija vairākas kļūdas no Rabāča puses, kur nevar īsti vainot Daniela Lācis. Pastīsimies vēlreiz atkārtojumā, cik tuvu sākumā brauc Daniels Lācis. Wow, tiešām apsveicams sniegums, un šeit Rabācis šķiet kļūdās un pārāk ātri iebrauc pārāk plati šai zonā, un tad nu, šeit gandrīz vai Daniels Lācis arī zaudē šajā cīņā. Tomēr izdodas savākties, nezaudē sanslīti. Tikmēr, nu, Rabācis pataisno automašīnu diezgan pamatīgi. Tā ka, es domāju, kļūdas bija abiem braucējiem, bet es domāju, ka mums būs rezultāts. Un tādā, kurš no viņiem tiek tālāk uz to pastoņu? Vai tas ir Daniels Lācis vai Reins Rabācis? Un tas ir Daniels Lācis. Daniels Lācis tiek tālāk uz top 8.
Nu, Lācim pretinieks pamatīgs Frederiks Strelko, viņam būs top 8 cīņās, tikmēr uz startu Simons Somā un Raivis Veikšans. Nu, kā Aivis iepriekš minēja, Simons Somā otrais Baltijas Semi Pro kopērtējumā, viņam svārīgi šī uzvara pret Raivu Veikšanu. Raivis Veikšans ar savu BMW 46 pret Simons Somā Nissan. Aiziet iemtienas pirmā likumā ļoti skaisti iesāk braucien Simons Somā ar skaisti iemtienu pamatīgiem dūmiem. Nāk Simons Somā ar savu Nissan pa priekšu. Veikšans arī ļoti labi nosako, nav pārāk tā no Simons Somā, šeit gan nedaudz kļūdās pārmetienu mirklī un skaisti līdz ar pašu sienu brauc Simons Somā. Cienībie skatītāji, tas lūk ir semi-pro drifts. Es domāju, ka nu, tikpat skaisti kā pro klase, tepat bet grūti pamanīt atšķirību, varbūt pat labākā daži no pro braucēm. Let's take a look again in this replay. Simons Somā doing a really good job fighting against Raivis Veikšans in these top 16 battles, and I think Simons Somā is showing why he is in second place in Baltic Semi Pro Drift Championship until this event and stage. Let's see, will he put it all together? Will he get the win and will he advance? And he has all the chances to win a Baltic Semi Pro Drift Championship because Frederik Strelko is still fighting there, but Edgars Jenš is out of this fight. Jā, nu, iespaidīgs nobeigums šai te cīņai. Nu, Simons Somā parādīja tiešām, kā tad ir jābrauc uz te vadošais brauciens. Bet es domāju, Raivis Veikšans arī mums ir parādījis labu sniegumu šajā nogalē. Es domāju, ka viņš varētu arī tagad uzbraukt un parādīt, kā tad tas notiek. Aiziet prasē ap divi braucēji. Veikšans iemet Aldišķiņš Čerslām. Simons Somā tur patās aiz viņa ļoti tu mēģina noskot Simons Somā pārmetiens no Raivis Veikšana puses. Arī ļoti laba līnija no Raivis Veikšana. Vēl pēdējais likums noliek automašīnu pilnīgi šķērsam pamatīgā leņķī. Raivis Veikšans un noslēdz šo te braucienu. Raivis Veikšans Simons Somā. Wow! Lielisks brauciens. Ļoti skaisti sniegums no Simons Somā un Raivis Veikšana. Vēlreiz pavērsim atkārtojumu. Let's take a look at the replay, because Raivis Veikšans did a really nice lead run. Simons Somā did a perfect chasing, especially at the end, putting the car right next to it. What a great job by both drivers. This was a really nice battle, especially for a top 16. This is only top 16, guys, and this looked a lot like final run, so let's see who takes the win. Jā, nu šeit nopietns pieteikums arī no Raivis Veikšana puses. Nu, viņš diezgan parāda Simons Somā, ka arī viņš nav gatavs tik vienkārši padoties. Veikšans Raivis 15. Vietā Latvijas Semi Pro Drift čempionātā, tā ka viņš arī var diezgan augsts pacelties, ja vinnē šo tandēmu, taču te vēl viss ir priekšā un te tiesašiem ir jāizskata, kas tad īsti šeit notika un kuru laist tālāk, jo cīņas tiešām bija ļoti sīvas. Un vai mums ir rezultāts? Do we have the result? And in this battle, the winner is Simons Somā! Simons Somā is better in this fight, according to judges, and he's moving on to top 8. So all the chances for Somā to be Baltic Semi-Pro Drift Champ. Jo, protams, paldies arī Raivim Veikšanam, ovācijas arī viņam labs sniegums no viņa. Nu, nav viegli cīnīties pret otrās vietas kvalifikācijas ieguvēju, tā ka nu, viņš labu darbiņu padarīja, bet nepietiekam, diemžēl, viņam jāgatavojas nākamajai sezonai, varbūt tādies labāk. Tikmēr Gustas Valainis un Andri Raudvā uz starta. So this will be Gustas Valainis against Randri Raudva. So Valainis leading, Raudva following two BMW 46s. Here we go. Initiation by Valainis, Raudva following. Doing a really good job on this first turn. Raudva coming really close to Valainis and making a mistake. Raudva almost hitting that outer part of the track, almost spinning here, just keeping it together to finish the run. Meanwhile, Valainis going a bit more narrow than he should, and this is the end of their first run. What really happened there? Pastīsimies atkārtojumā. Jā, nu tur Valainis cīnījās un brauc savu vadošo braucienu, kamēr Raudva tur izdarīja vairākas kļūdas un gandrīz vai izlido ārpus trases.
redzējām šai te pārmetienā pie tribīnēm kļūdās un pēc tam jau uzslīd uz ārmalā esošā kērva, tā ka nu šis pavisam noteikti nenāca par labu Andri Raudvam un Valainim viss iespējas cīnīties tālāk. Nu un uzvarētājiem būs jātiekās pret Simonu Suvemā. Un braucē ir gatavi Raudva pa priekšu Valainis viņam sekos. Here we go. Raudva leading Valainis following their second run. So Raudva has to do a great lead run and Valainis has to do a mistake. Because we just saw that Raudva didn't do a perfect chase run. But what a nice job by Raudva now pushing it to the limits. What a speed and what an angle by Raudva. He's really doing a good job on his lead run and pushing it right next to that wall. What a great job by Andri Raudva. Valainis, I think I was a bit shocked and tried to keep close to him. Was not an easy job. We can see here on the replay again. Nu redzējām, jā, tiešām Raudva, nu šķiet saprata, ka viņam vairs nav ko zaudēt. Gāja uz pilnu banku, ja tā varētu teikt, izslīd ļoti plati. Arī uz skaistu pārmetienu, īpaši nebaidoties no šī te kērba uz šīs te saliņas un arī beigas ļoti labas no Raudvas puses. Bet nu Valainis arī diezgan labi nosakoja Raudvam. Nu tagad pastīsimies, kā tad būs tiesnešu rezumē. So the result is... That the winner between these two is Gustavs Valainis. Jā, Valainis dodas tālāk un viņam būs jācīnās pret Simonu Suvemā. Kā jums iepriekš minēja, tad Valainis vakardien trešajā vietā Lietuvas top 16 cīņās ierindojās. Kas nozīmē to, ka viņam vēl šodien arī ir iespējas tikt uz piedestāli, ja vien viņš spēs pieveikt Suvemā un vēl pārējos braucējs, bet uz starta mēs redzam Mārtiņu Bērziņu, kuram jācīnās pret Alan Lat. Nu, Mārtiņš iepriekš parādīja tiešām labu sniegumu, redzēsim, vai viņam izdosies to izdarīt vēlreiz aiziet dodu trasē. Bērziņš ar BMW 46 un Alan Lat ar BMW 34, jau pamatīgs čersām Alan Lat skaistā stīlā ienāk pirmā līguma, tikmēr Bērziņš tur nedaudz negluži tā kā gribētos iemet automašīnu, taču tālāk nākamajā līgumā jau ļoti plati Mārtiņš Bērziņš un ļoti tuvu ārma lesošajai sienai Mārtiņš Bērziņš gluži kā uz steroīdiem brauc pēdējā līgumā, kas tas tikko bija, wow! Es domāju, ka tur daudz ovācijas un aplausas šobrīd noteikti par šo pēdējā līkuma izgājienu. Kas tas bija? Pastīsimies vēlreiz, cik ļoti skaisti arī Alan Lats citu ienāk šajā pirmajā līkumā. Te varbūt likās pārāk mazā leņķī Mārtiņš Bērziņš brauc sākumā, bet pēc tam salika visu tā pa plauktiņiem. Nu, ielika ļoti lielā leņķī, nāca uz šo sienu, kurā daudz ir padzīvojuši šodien. Un nu, redzam vēlreiz, ir tīpaši no šī rakursa, nu, tik ātri un tuvu sienai pieslīd Mārtiņš Bērziņš un uzreiz dod gāzi grīdā un pabeidz arī trasi tādā pat stilā, bet Alan Lat arī, jāsaka, labs darbs no viņa puses tik tuvu nosekot, tā kā. So, yeah, this is a nice ending of the lead run by Mārtiņš Bērziņš and Alan Lat also did a good job following him really closely, so this is a tight battle and let's see what they can do on their second run. Alan Lat pa priekšu Bērziņš un viņam seko. Nu, tur agresīvi Alan Lat sāk savu braucienu. Mārtiņš Bērziņš gan nav pārāk nobijies un mēģina pēc iespējas tuvāk viņam nosakot Mārtiņš Bērziņš. Vai viņam izdosies uzrādīt līdzīgu sniegumu, kā brālim iepriekš izdevās? Nu, redzam, Mārtiņš Bērziņš nebaidās pagaidām. Viņš ļoti labi seko Alan Lat galīgi greizēja trajektorija un pagaidām arī ļoti labi nosako Mārtiņš Bērziņš. So, yeah, we just saw Alan Lat doing his lead run. It was completely not that good like Mārtiņš Bērziņš did before. I like this initiation by Alan Lat. That was really, really nice initiation by him. But afterwards, I think we have the result already. So the winner is between two guys. To top 8 goes Mārtiņš Bērziņš. Apsveicam Bērziņu. Nu, vēl soli tuvāk arī fināliem Mārtiņš Bērziņš. Tā ka ļoti labs sniegums no viņa puses. Nu, un pat daudz, es domāju, neatvelkam elpu. Mēs esam gatavi nākamajam tandēmam, un tas ir Greg Merilu pret Mārtiņu Ojaste. Merilu ar BMW, Ojaste ar Nissan 370Z,
Un iemetiens tūlīt pirmajā līkumā Merlu pa priekšu Oiste viņam seko aiziet. Merlu leading Oiste, following Oiste, already going to that inside curve. Meanwhile, Merlu doing a really nice lead run, going really wide as well. Here going close to the wall, and he must go really close to the outer part of the track, close to the wall. What a nice run by Greg Merlu. Oiste just couldn't keep up with him so closely, but yeah, what a nice job by Greg Merlu. Es teiktu, ka ļoti labs vadošais brauciens no Greg Merlu. Šeit varbūt nedaudz par ilgi pasēdējis rokas bremzes iemetienā, bet visi braucieni laikā, es domāju, ka ļoti kvalitatīvs brauciens. Tur redzam pat šķiet, ka liesmas iet pa gaisu no Greg Merlu izplūdes. Redzam šeit arī ļoti plati atradās pie paša kerba, un te arī no sienas īpaši tālu viņš nav. Tā ka, nu, viņam Greg Merlu 11. Kvalifikācijas rezultāts, bet viņš ir parādījis arī iepriekš, ka viņš var izšaut. Viņš var uztaisīt ļoti skaidrs brauciens, un te jau uz starta abi divi Greg Merlu un Martin Oiste. They're both ready. So Oiste gets the green light. Merlu already running away. He's waiting for Oiste to come here faster. He wants to be right next to him. Oiste initiates and Greg Merlu a bit of a distance between both drivers, but Merlu catching up with a big angle, and will he manage to keep it up? He does. He does barely keep it together, but Oiste going with a nice angle. What a wide line by Martin Oiste. What a great ending. And no, he crashes. Martin Oiste crashes in the final few meters, and I think this is it for him. Un mēs piedzīvojam atkal cīņu ar šiem te pēdējā līkuma betoniem. Un tas ir tieši tas, kas skatītājiem patīk. Nu, būsim reāli, būsim godīgi. Skatītājiem patīk šādas te dramatiskas cīņas. Un aiziet reizem vēlreiz atkārtojumā Oiste un Merlu. Un tur Merlu pavisam tūlu pievēros pamatīgā leņķi un uz mirkli. Pat likās, ka viņš sagriezīsies, bet visu cieņu viņu spējām. Viņam tomēr izdevās savākt automašīnu. Un šeit pēdējā līkumā Oiste nu tiešām gājus pilnu banku. Man jau likās, ka tas būs neaptverams pēdējais līkums, bet nedaudz pietiek uzsis pa sienu, lai pēc tam tu tajā attaptos vēl pāris reizes. So the final result between these two advancing to top 8 is Greg Merlu. So congratulations to Greg Merlu advancing to top 8, and we have the top 8 completed with this. So Merlu will have to fight against Bezniņš, bet we're moving on with top 8. Mēs turpinām ar top 8, un tur jau Simrop pret Marko Magi ir uz starta. Aiziet Simropa priekšu, Marko Magi viņam sekos. So Simrop leading, Marko Magi following first top 8 battle. Let's go. Who will be better between these two? Simrop is the best qualification score winner, and we can see that he's doing a really nice lead run. Marko Magi struggling to keep up, and Rupp going really wide, hitting that outer wall already on the entry. What a crazy run by Sim Rupp, and he's finishing it in the same style. Wow, what a crazy guy Sim Rupp is today. He's driving like a robot today. This is the first time I see him contacting that outer wall, because throughout the whole weekend he was close to it, but not this close. Yeah, nu tikko redzējām Sim Rupp bašās beigās vēl uzsit pa sienu. Ļoti labi viņam vadošie braucieni, viss nogals garumā šeit redzam, nu labi, ka varēja pilnīgi redzēt atkārtojumā, ja mēs varētu pastīties šo te pēdējo līkumu, kaut vēlāk atskatoties, kā viņš pārķer stūri savās rokās, to varēja redzēt ļoti labi vienā no kamerām. Tikko kā bija kontakts, viņš jau zināja, ka tas būs, un laicīgi pagrieza automašīnu atpakaļ, un tieši šīs te braukšanas spējas ir tās, kas nu braucējiem dod šo iespēju. Nu redzam vēlreiz šeit, ka tojās tā siena, viņš jau laicīgi pagrieza atpakaļ stūru uz otru pusi. Wow, tiešām skaisti. Labi, pievēršamies otrajam braucienam. Nu, tagad Marko Magi ir arī jāparāda. Jāparāda tikpat labs rezultāts, un Sim Rupp vienkārši jāseko lead. So, yes, so that was a great lead run by Sim Rupp. Let's go. Let's see what Magi can do in his lead run. Let's see what Rupp can do in his following run, and let's go. Magi is doing a nice job in his lead run. Sim Rupp struggling a bit with the line. Marko Magi going really wide with a nice angle here. Sim Rupp is catching him up nicely, and we see a nice lead drawn by Marko Magi, and he's ready to fight as well, almost hitting those tires at the end of the track. So, wow, Marko Magi is awake as well.
Redzam vēlreiz, jā, Marko Magi, es domāju, ka nedaudz pārsteidz mūs visus. Visu nogals garumā viņi varbūt negāja tik labi, bet nu šis brauciens, redzam arī tur, Sim Rop jau kļūdās nedaudz, aiz viņi braucot pārāk šauri, izņemot vienu no līkumiem. Un, nu, un te beigās arī, nu labi, teiksim tā, Marko Magi gluži nesita pa sienu ar mašīnas aizmuguri, bet es teiktu, ka tāpat ļoti labs noslēgums šim te braucienam un atkal. Un atkal tiesnešiem ir jāpadomā, jāpapēta un jāizvēlās, kas tad īsti, kurš tad īsti bija labāks. So the final result, the winner in this first top 8 battle is Sim Rop. Sim Rop with crazy runs and nice runs throughout the whole weekend is advancing to top 4. Jā, nu kā jūs teicu, Sim Rop ar labāko kvalifikācijas rezultātu, acīm redzot, grib tikt arī pie piedestāla, un viņš ir ļoti tūl tam, viņš ir viens no četriem labākajiem, kurš šodien finišēs, bet tagad Strelkovs pret Lāci. Es domāju, ka šī būs ļoti aizraujoša cīņa, pievēršamies trasei, šis noteikti ir jāredz visiem iepriekš. Lācis parādīja labu sniegumu, tāpat arī Strelkovs parādīja labu sniegumu, tā ka noaiziet braucē ir gatavi un tiek dots zaļais karoks abiem diviem pa priekšu. Strelkovs sekoņam Lācis aiziet tūlīt arī iemeties pirmajā līkumā. Strelkovs jau šķērsām, Lācis arī diezko tālu. Nav no viņa tur gan veic nelielu korekciju, bet ļoti tūl Lācis cenšas nosakot pārāk ātri pārmet automašīnu. Daniels Lācis tā bija kļūda no viņa puses, tikmēr Strelkovs brauc labi vadošā brauciena līniju. Šeit ļoti tu vārmalai Fredriks Strelkov ļoti skaisti pabeidz braucienu. Fredriks Strelkov tur pašu sienu, bet Lācis lai gan ir turpat blakus, es domāju, ka viņš izdarīja diezgan daudz pamatīgas kļūdes. Let's take a look again on replay. Strelkov doing a really nice lead run. And Lācis making a mistake here with these all corrections already here. And afterwards doing the transition way too early. Somehow this will be a big point deduction for him in his chase run. We can see that transition was way too early. He's way too much in the inside part of the truck, and finally at the end Lads put his car where it should be and nicely followed Strelkov's line. So yeah, let's see can Strelkov do better in his chase run and can Lads do a nice lead run. Yeah, nu pastīsimies, vai Lads varēs uzbraukt labāk vadošo braucienu, jo nu tie ir tomēr viņa gaumē, viņam paprātam viņš ir rādījis labu sniegumu. Nu pastīsimies, tagad tikai Danielam Lācim visam jāsaliekās. Un var jābūt, ka viņam izdosies vinnēt šo cīņu. Turpat Strelkov un pamatīgā iemetienā, kā pāris Lācis nāk pirmajā līkumā ar pamatīgiem dūmiem šeit gar skatītāju tribīnēm. Daniels Lācis aizved skaisti braucienu. Turpat arī Fredriks Strelkov viņam seko praktiski uz pēdām. Nu te arī Daniels Lācis ir nosšķērs ar automašīnu gar pašu sienu uz bremzītes, vēl nedaudz pietur to un nobrauc līdz ar pašu sienu līdz beigām. Nu ļoti skaists brauciens no Daniela Lāča. Nu jāatzīst, ka Fredriks Strelkov arī diez ko tālu tur no viņa neatpalika. Let's take again on the replay. Take a look again on the replay. Daniels Lads is doing a really good job on the lead run, but Strelkov is right on his doors, following really closely, and here on the last turn as well. Strelkov did a really good job on this chase run. Nu, interesanti, jā, kāds būs tiesnešu lēmums šeit. Nu, lai arī kā man gribētos, lai Daniels Lācis iet tālāk, man tomēr kaut kā no manas puses skatoties likās, ka varbūt Strelkovs tomēr bija precīzāk šo divu braucienu summā, un kāds ir tiesnešu lēmums, vai varbūt tomēr nē. Izskatās, ka jā, tas ir Fredriks Strelkov is moving on to top 4. Congratulations to Fredriks Strelkov. Nu, es domāju, ka tas rezultāts bija pelnīts Strelkovam, viņš iet tālāk, un es atgādināšu, ka Fredriks Strelkovs ir trešais Baltijas semipro drift čempionātā, uzreizēs Simona Somā, tā ka viņi iespējams arī tiksies finālā un noteiks, kurš tad ir tas čempions. Un aiziet Simona Somā, un Gustas Valainis ir gatavi, un aiziet priekš Somā, seko Valainis. Here we go. Somā leading, Valainis following another top 8 battle. What a nice job by Somā until now. Let's see, can he put together all the remaining parts of the truck? What a great job by Simona Somā. Valainis chasing him really close and almost makes a mistake, almost spins. Valainis does a big mistake on the entry. Meanwhile, Somā just showing how it's done, riding that wall. Wow, what a crazy guy, Simona Somā.
Jā, lielisks brauciens Simons Suomā izpildījumā. Es teiktu, ka izcils vadošais brauciens, pastamies vēlreiz plašā leņķī ar pamatīgiem dūmiem. Šeit arī gar pašu kerbu nobrauc un šis pēdējais pārmetiens uz pēdējo līkumu, nu, ārprātīgi skaisti. Tikmēr Valainis tur šo te pārmetienu, nu, gan rīzvai sagriežās, tomēr saglabā kontroli pār automašīnu, bet es domāju, tas bija pavisam tu, lai viņš pilnībā zaudētu šo braucienu. Tad šiem kurā gadījumā es domāju, ka Somā ir tādas diezgan labas priekšrocības pēc šī te brauciena. Nu, pastīsimies, kā viņiem ies otrajā. Jā, vēlreiz nu Suomā cīnās šobrīd ar Strelkovu. Punkts punktā viņi cīnās par Baltijas semipro drift čempionu titulu. Tā ka, nu, aiziet! Valainis pa priekšu Suomā viņam seko, vai Suomā varēs tik tālāk, lai cīnītos par čempionu titulu. Aiziet iemetiens pirmajā līgumā. Valainis pa priekšu Suomā viņam seko, un Suomā arvien tuvāk mēģina braukt Valainim. Viņam jāiet tur tādu drošu distanci. Tikmēr Valainis arī diezgan labi vado šo braucienu aizdenu. Skaists pārmetiens pilnīgi reizē Suomā, un tikmēr Valainis ļoti skaisti un plaši iebrauc šajā pēdējā līgumā. Suomā viņu presē uzbrauco gandrīz vai virsu. Tur gandrīz ritenī saskarās Simons Suomā un Valaini automašīnas. Let's take a look again on the replay. Valainis leading Suomā, doing a really good job chasing Valainis. Here we can see Valainis doing a really nice job making the transition. Here he could have gone a bit wider, and of course here at the end he was not. Yeah, we can see he could have gone wider in the one of the last turns, but here almost kissing that wall, but afterwards going a bit more shallow, and Suomā just pressing him throughout the whole course. So let's see who is the winner. Will Suomā move on to fight for the championship title? And he is! Simons Suomā wins this battle! Gustas Valainis, thank you. What a nice racing by you two. Sadly, today no podium for Valainis, but Simons Suomā advances to top four. Nu jā, Simons Suomā ir ticis tālāk uz top 4, un Frederiks Strelkovs arī ir ticis tālāk uz top 4, un viņus kopērtējumā šķir tikai viens punkts, tā ka, nu, viņiem ļoti svarīgi šīs te cīņas. Tikmēr Greg Merilu cīnīsies pret Mārtiņu Bērziņu. Tur nedaudz pielabo loku tīrītājs starta tieslases. Mārtiņš tur pasmaida vēl, paldies par palīdzību, un aiziet. Un mums ir Merilu pret Bērziņu, Merilu pa priekšu Bērziņš viņam seko. No aiziet pamatīgi, tur iesķiet jau loku tīrītā ieslēgties un cērā neliels lietas jau parādījies, kas viss varētu sāsināt. Greg Merilu iespaidīgi sāk savu braucienu pamatīgā leņķī, Bērziņš spiests braukt ar vairākām korekcijām, taču Merilu pagaidām ļoti labs vadošais braucienis šeit, gan nedaudz nogriež trasi, bet Bērziņš viņam praktiski durvīs ir ielīdzis. Mārtiņš Bērziņš rāda klasi cīņā pret Greg Merilu. Wow! Let's take a look again on the Greg Merilu's lead on. What a nice run, of course. Some incomplete stuff going on there, but Mārtiņš Bērziņš did a good job as well, keeping it all together throughout the whole course, and finally getting really close on the last turn. What a nice job by Mārtiņš Bērziņš, and also a nice lead run by Greg Merilu. Tātad, jā, Merilu kvalifikācija bija 11. Vietā un Bērziņš 14. Līdz ar to, nu, kā jau mēs pamanījām, tad nav galvenais šis te kvalifikācijas rezultāts. Nav viss tikai tajā. Galvenais ir parādīt labu sniegumu tandēm braucienos. Un tagad arī to varam novērot ar Bērziņu un Merilu. Kurš no viņiem tiks uz top 4 un cīnīsies par piedestālu, aiziet, dodas trasē pa priekšu Bērziņš, seko viņam Marilo, tur jau pavisam tuvu iestrējies Marilu, iemetiens no Bērziņš uz aiziet Marilu, tur pārāk lielā leņķa iebrauc pirmajā līkumā, bet izdodas viņam salikt visu kopā, lielā leņķa viņš arī mēģina nosakot Bērziņam, te ļoti labi vadošā līnija no Bērziņa, un kādā leņķī pietuvojās Bērziņš, un pārāk lielā leņķī sagriežās Mārtiņš Bērziņš, un tā ir kļūda, tā ir diemžēl kļūda no Mārtiņa Bērziņa puses, diemžēl centās un centās. Viņš laikam ienākt šajā pēdējā līkumā agresīvi ar lielu leņķi, un ar to arī viņš sadega. Yeah, so this is Bērziņš against Merilu. We can take a look on the replay. How Bērziņš was doing a really good job, and Merilu as well, following him really closely. They are both, I think, were hungry for moving on to this top four, but we can see the Bērziņš mistake here, entering that last turn just a bit too fast with too big of an angle, and I actually thought that he was gonna keep it together, but just a bit too much of a speed. So the winner in this battle
Advancing to top 4 is Greg Marilu. Congratulations, Greg Marilu. Paldies tev, Mārtiņu Bērziņu. Nu, varēja saiet arī labāk, bet tomēr Bērziņš izstājas, kas nozīmē to, ka mums ir nokomplektēts top 4. So we have the full top 4, dear spectators. Simrop, Fredrik Strelkov, Simon Suomā and Greg Marilu. So no Latvians here, sadly for us, no Latvians here on the Vikernieku Racetrack. But guys, good luck to you, good luck to all of you. Let's see who is the best today. And I will remind you guys that Fredrik Strelkov is in third place in Baltic Semi-Pro Drift Championship with 240 points. But Simon Suomā is in second place with 241 points. So they are both fighting for this Baltic Semi-Pro Championship. Because in the first place is Edgars Jenčs and he is out of the battles already a long time ago. So this is not only the fight for today, this is fight for the whole season, guys. So, latvieši visi ir izlidināti ārā, tikko redzējām Mārtiņš Bērziņš zaudēja Greg Marilu. Sīvā cīņā tur viņa aizvadīšos te top 8, bet tagad ir top 4 uz starta. Mums ir Simrop un Fredrik Strelkov. Here we go. Fredrik Strelkov following Simrop on this top 4 battle. Simrop initiates in the first term and let's see how they do in these wet conditions again. Going really wide, both of them. What a nice job. Strelkov doing the transition a bit too early, but still doing a good job following really closely to Simrop, who was a first qualifier. And let's see how they do. And then what a close run. And Fredrik Strelkov being a bit cautious, not really going into the doors, but no, at the end, coming really close to the Simrop's car. Jā, nu tas tikko bija Simrop, pa priekšu Fredrik Strelkov viņam sekoja. Nu šis lietas, protams, pamaisa, redzējām ātrums vairs nav tik liels un braucēji ir vairāk piesardzīgi. Bet nu Fredrik Strelkov tiešām ļoti tuvu aizvadīja šo te braucienu. Te redzam Simrop arī no augstākā pilotāža. Līdz pat pašam kerbam viņš aizslīd kārtējo reizi. Es domāju, Simrop ir noteikti pelnījis šo labākās kvalifikācijas balvu. Nu, viņa lead run varētu būt viņa lauciņš. Jā, tiešām kvalitīvi braucieni. Bet nu Fredrik Strelkov arī, nu ceturtais, ja nemaldos, rezultāts viņam kvalifikācijā, jā, tā arī ir ceturtajā vietā, bet es atgādināšu vēlreiz, ka Simon Suomā un Fredrik Strelkov cīnās par šo te čempionu titulu, tā ka šī uzvara Fredrik Strelkov ir ļoti svarīga. Līdz ar to tas, kurš no viņiem izlido ārā, tas arī attiecīgi var zaudēt čempionu titulu. Nu, pastīsimies, Strelkov pa priekšu, Simrop seko savu. Strelkov leading, Rob following in this top 4 battle, cool advance to the big final. And here we go, Strelkov leading, going the initiation, Simrop coming really close to the Strelkov's car. What a great job, and Strelkov going off the truck. What did happen here? This is a dramatic moment right here, because I said before that Strelkov is fighting for the Baltic Championship title, just as Simon Suomā. Simrop is only 10th, but still, what happened here? Let's take a look again. Tātad redzam, Strelkovs iemet automašīnu, tur Simrop viņam mēģina noskat pēc iespējas tuvāk, bet man šķiet, ka tā bija tikai un vienīgi Strelkov kļūda, ka tur nebija kontakts starp viņiem, un Strelkovs pats izbrauc ārpus trases ar vienu riteni, un tā viņam noteikti ir nula, bet tagad galvenais jautājums ir, vai tā bija paša Strelkova kļūda, vai tomēr Simrop nedaudz pārcentās un pielīda pārāk tuvu Strelkova automašīnē. Nu, es domāju, ka šeit nebija kontakta skatoties uz atkārtojumu, bet nu, šis atkal ir jāpieņem lēmums tiesnešiem. Tiesneši, kā es jums jūtu līdz šādiem lēmumiem, tas tomēr ir svarīgi, un šeit jau var tikt ietekmēts čempionu tīlus. And what is the result? And the result is that Simrop is advancing to the big final. Simrop tiek tālāk uz finālu. Simrop tiek tālāk uz finālu, kas nozīmē to, ka Fredrik Strelkov šobrīd ir ļoti riskantā pozīcijā. Un te arī Strelkovs pamājas skatītājiem, protams, viņš nav priecīgs un nav apmierināts ar šo te rezultātu, bet es domāju, ka tā bija tikai viņa paša vaina. To varbūt vēlāk dzirdēsim.
Varbūt būs kādas pretenzijas, ka tur bija kontakts vai tamlīdzīgi, taču jebkurā gadījumā mēs turpinām Simon Suomā pret Greg Merilu. So, we still have another half of the top four left. This is Simon Suomā and Greg Merilu. Simon Suomā has a really important battle ahead of him. He needs these points to be Baltic Semi-Pro Drift Champ. And here we go, Suomā leading, Greg Merilu following. Suomā, what a mistake by Merilu. He goes way too fast in a way too big angle and hits Simon Suomā's car. So, this is a good thing for Simon Suomā. This is surely an advantage for him. Let's take a look again on the replay. Wow, nu jā, tā bija Greg Merilu kļūda tikko, un tas noteikti palīdz Simon Suomā. Redzam, nu pārāk agresīvi ienāk šajā līkumā Greg Merilu. Es domāju, ja tur nebūtu Sim Suomā, tad Greg Merilu ieldot arī šajā te ārmalā esošajā sienā. Nu, kas ir tāds plusiņš Simon Suomā šobrīd? Viņam tas varētu palīdzēt tikt tālāk uz finālu, un es domāju, ka es diezgan droši varu teikt, ja Simon Suomā tiek uz finālu, tad viņš ir Baltijas čempions semi-pro klasē. Nu, braucēji ir uz starta. They are both ready. Merilu is going to lead, Suomā is going to follow. And I think they're both ready. Merilu will learn from his mistakes, go a bit more careful on the first turn. And Simon Suomā just has to follow him. Careful enough to win this battle. So Greg Merilu already going sideways. We can see he's getting a lot of speed. And will he learn from his mistakes? And no, he does not. He's still going way too fast, dropping a wheel out of the track. And that's probably a zero for him. Not probably, but surely a zero for him. And finally, he's finishing this run without the tire. Please don't crash on the last turn. You already lost this battle. And yes, he finishes the run without any tire on the wheel. So yeah, so this was a really interesting move, because I just said that Greg Merilu will learn from his mistakes, and I think he did not. Yeah, nu redzējām tikko, redzējām, kā Greg Merilu pa priekšu braucot izlido ārpus trases, likās, ka būs iemācījies no savām kļūdām, taču nē, pārāk ātri atkal iebrauc pirmajā līkumā, pamet trasi ar šķiet pat diviem riteņiem, un šeit jau uz diska viņš turpina sniegt šādu te priekšnesumu. Pārējiem, nu lūk, the final result, advancing to the final is Simon Suomā, Greg Merilu will fight for the third place. Šķiet, ka mēs uzreiz redzēsim finālu, kas ir Simro pret Simon Suomā. So yeah, I think we are starting with the final already. It's a Simrop, the winner in qualification against Simon Suomā, who was second. So two really great guys meeting in this final. That's what we want to see. Everything is fair and square. First place against seconds in qualification. And here we go. Simrop leading, Simon Suomā following. Let's see what they can show us. Let's see how they do. Simon Suomā following already close in the rear bumper of Simrop. And Simrop doing a really nice job. Meanwhile, Simon Suomā struggling a bit. And Rob doing a great lead run. And what a nice run by Simrop again, showing a nice run. But here makes a mistake in the middle of the turn. And Simon Suomā is following him nicely. What a mistake. What a mistake by Simrop right at the end of the track. Let's take again a look on the replay. Pastīsimies vēlreiz. Simrop visu izdarīja, kā vajadzētu. Simon Suomā kļūdās pirmajā līkumā. Pēc tam viņš atkal saķer Simrop. Nu, un redzējām tur nedaudz vēlāk kļūdījās Simrop. Nu, tiešām skaisti, skaisti ļoti viņš izbrauc trasi un nākot iekšā šajā pēdējā līkumā uzsit nedaudz pa sienu un izmaina savu trajektori. Un es teiktu, ka nu, sabojā savu vadošo braucienu. Šķiet, ka lietus varbūt ir patraucējis, bet nu, gandrīz vai viņam izdevās ideāls, es pat teiktu, 100 punktu brauciens šajā te lielajā finālā. Redzam, skaists palēninājums skats. Kā Simrop aizveda šo te finālu. Bet nu tūlīt turpinām ar otro braucienu. So the drivers have swapped their places. Simon Suomā will lead. Simrop will follow. And as I said before, Simrop
got some bad last part of the truck in the last turn, but here we go. Simon Suoma leading, Sim Rob following. Here we go, initiation in the first turn. Sim Rob following him really closely. Suoma doing a really nice job in lead run. Rob struggling with this transition. Suoma doing a really nice job, and here at the last turn, putting the car where it should be, almost riding that wall. And this is the big final, guys. Sim Rob following Suoma very closely, and this is it for that final. Will the judges give us the final score? We'll find out in just a few seconds. Let's take a look again on replay. Jā, nu tas bija Simon Suoma pret Sim Rob, nu ļoti agresīvi sāk. Sim Rob tur praktiski durvis mēģina ielīst Suomā, un šeit viņš nedaudz gan kļūdījās pārmetienā. Pastīsimies vēlreiz, neliela korekcija pirms pārmetiena, šeit pārmetienā, jā, nedaudz piekarģi automašīna vispirms un nedaudz arī pēc tam, bet Somā izcils vadošais brauciens līdz tam, un te nedaudz piebremzē ar rokas brems automašīnu, kāds skaisti kadri mums šeit biķernieku trasē, nu Somā ļoti labi aizvada šo te braucienu, Rob gan arī bija uz visu gatavs un ļoti tuvu seko Somā automašīnai, tā ka nu šis ir tiešām fināli cienīga cīņa šeit biķerniekos, protams, tiesiņš atskatās vēl uz visām niansēm, lai tad iedotu šo te gala rezultātu abiem diviem braucējiem, saliek blakus šos te braucējus, lai saprastu, kurš tad no viņiem bija labāks. So, yeah, judges are looking at every single small detail to find out who was the best today in these battles, because this is the great final, and we want to find out who was the best today. Is it Simon Suoma or Sim Rob? We'll find out in a few seconds. Let's wait for the final judge call. Nu, un tikmēr jau troši vien uz starta arī drīz ieraudzīsim Fredriks Strelko cīņā pret Greg Marilu, bet rezultāti. So the final result, the winner of today's semi-pro battles is Simon Suoma! Congratulations, Simon Suoma! He's the best today in semi-pro class. He's the winner. Congratulations, Simon Suoma! Apsveicam Simonu Suomemā, tiešām ar labiem braucieniem, nu skaistu noformētu Nissan automašīnu, nu viņam pirmā vieta šodien. Sim Rob otrā vieta, nu pastīsimies, kurš tad ir trešajā vietā. We still have to find out the third place. Is it Fredrik Strelkov or Greg Marilu? Let's see who will be better between these two guys. Strelkov leading, Marilu following. And here we go, initiation on the first turn, Strelkov leading, Greg Marilu managing to try to keep up, and Strelkov again going wide, he's not learning from the mistakes he did before, and what a big mistake by Strelkov. Marilu has all the chances to get the third place here, he just has to keep his cool, follow Strelkov nicely, and Strelkov doing all he can in the last part of the track, and this is it for the first run. What a mistake by Strelkov. This is exactly the same mistake he did in a top four fighting against Rope. Of course, yeah, Strelkov said afterwards that there was a contact, but we as the judges cannot see the contact there. That's why we decided that Sim Rob was better, and here I think Fredrik Strelkov proves that it's still his mistake going way too wide in these wet conditions. Jā, nu tikko redzējām, Strelkovs izbrauc ārpus trases, tur pamatīgi zaudējot šo te līniju punktus, zaudē arī punktus, izbraucot ārpus trases, kā jau mēs iepriekš šis laik minējām, redzam arī šeit bremzē automašīnu, jo brauc pārāk plaši, un iepriekš arī Strelkovs esot sūdzējies, ka tur bija kontakts un viņš nebija vainīgs cīņā pret Sim Rob, bet nu es domāju, ka šis lieliski parāda to, ka nu tomēr Strelkovam arī vēl ir jāpamācās un jānoliek automašīnu precīzāk pirms šī līkuma, jo nu ja viņš izbrauc ārpus trases, tad viņš izbrauc ārpus trases. Šeit noteikti Marilu nebija viņam pat tuvu klāt, tā ka tā noteikti bija viņa paša kļūda, bet aiziet. Here we go, the second round of them, fight for the third place, Marilu leading, Strelkov following, will Marilu win this battle? And again, we have a contact here between Strelkov and Marilu, but Marilu is not afraid of it, still going on it, Strelkov pushing him to the limits, and final turn for the Marilu, and Marilu spins! This is a fight for third place, and they both lost their points, I think, and I'm not sure. I guess judges will not look at the lead runs because they both did bad. I believe that judges could look at the chase runs alone or give them one more time. Let's see what is the final call.
What a sketchy situation right here. Let's take a look again at replay. Jā, redzam, Merilu tur iemet, un šeit jau man šķiet bija kontakts starp Strelkovu un Merilu. Varbūt arī nebija grūti pateikt no šī skatu punkta, bet pēc tam mēs redzējām, kā Merilu kļūdās pēdējā līkumā. Šeit Strelkovu nu cenšas noskot, kā vien var. Nu, te jau sagriezies. Merilu uztais uzgriež vēl vien saulīti un dodas projām. Projām, un redzēsim, kāds tad ir tiesneša lēmums. So, what is the final judge call? And it is a one more time, guys. Let's go again. Let's go again, guys. Merilu and Strelkov. It's a one more time. We want to see clean battle for the third place. So very soon we will see the final fight for the third place. Or maybe Frederik Strelkov has some issues with the car. That's why we are not seeing him on the start line. Oh, yeah, and there he is. There is the Frederik Strelkov. And I think judges are taking time for their... for this technical timeout. He has some minutes to fix the car, and if he does not make it in time, then Greg Merilu will take the third place. Jā, nu tomēr redzam Frederik Strelkov automašīnu šeit pītos. Veic pēdējās korekcijas, iespējams, ar automašīnu kaut ko pielabo, lai viņš var doties un lūk ovācijas un aplauzes šķiet, ka viņam izdodās. So, Frederik Strelkov manages to fix this car, and we can see all of the team staff, all every one of them happy. This is the true drift spirit, what we want to see. Everyone's happy for him to get back on the start. So, he's coming right to the start line, and we will see the final fight for the third place. So, Greg Merilu can await him just in a few minutes. We'll see both of them, and they will fight for the third place. So, this is the one more time between them. Jā, Frederik Strelkovs ir savedis kārtībā savā automašīnu. Tūlīt viņu ieraudzīsim arī uz starta, un varēsim aizvadīt šo te cīņu par trešo vietu šeit biķernieku trasē semipro klases izcīņā. Nu, tūlīt jau arī ieraudzīsim abus divus braucējus šeit. Nu, Frederik Strelkov arī dodās uz startu, pat aizno nebraucot nekur apkārt, uzreiz arī turpat, kur viņam būs jābrauc. Šī ir viņam unikāla iespēja nedaudz pačamdīt segumu. Cik tad labs ir šis asfalts? Redzam pamatīgs lietas mums šajā te pēdējā cīņā par noslēdzošajā cīņā par trešo vietu, un jā, Strelkov ir atgriezies, Greg Merilu viņu gaida, nu un tad tūlīt redzēsim, kurš no viņiem iegūs trešo vietu šodien. So we are about to see again this one more time and fight for the third place. We can see that Strelkov is back in business, ready to go, and Greg Merilu is ready as well. So let's hope for a nice battle here. And then we'll find out who's the third best between these semi-pro drivers. As I said before, Simon Suoma got the win. That's how he got the Baltic Semi-Pro Drift Champ title. And Frederik Strelkov is still fighting for this third place in today's stage. But I think that in overall standings, Frederik Strelkov will take the second place. Yeah, and Greg Merilu warming up his tires as well. Nu, un ārā pamatīgs lietus sācies uz šo te trešo brauci. Redzam, tāpat ir krusi, tas vairs nav lietus. Trase noteikti atkal būs krietni slīdenāka. Nu, un aizraujošas cīņas. Tepat strīt klasē arī tur pamatīgiem kontaktiem tieši šobrīd aizved tandēmas pāris braucēji. Bet nu, riepas ir uzsildītas abiem diviem braucējiem. Es domāju, ka tūlīt arī redzēsim cīņu par trešo vietu. Nu, varbūt arī Frederik Strelkovs jau sāk uzvilkties, jo Greg Merilu ļoti ilgi silda šīs te riepas. Protams, ka mūžīgi tās nepaliek karstas un var atzist, bet es domāju, ka abi divi braucēji ir gatavi. Riepas ir gana siltas. Nu, un aiziet jau tūlīt tās dodās trasē. Abi divi braucēji Frederik Strelkov against Greg Merilu. Strelkov leading, Merilu following. Here we go, fight for the third place. Pay attention to the truck, because here they come. Strelkov leading, Merilu following.
And let's go. Initiation in the first turn. Strelkov again going a bit wide, but will he keep it out? Yes, he keeps it together. Marilu doing a good job following. What a nice transition right behind Strelkov's car. Marilu again going in a bigger angle, losing that distance again. And Strelkov going really wide right next to that outer concrete. Well, and Marilu makes a contact with Strelkov. These guys are fighting all the time, and this is it. This was the first run for the fight for the third place, and I think Strelkov did a really good job on his lead run. Jā, nu tikko redzējām, nu gatav Džeki ir pacīnīties arī šeit, un atkal bija neliels kontakts ar paviem braucējiem, bet te Greg Merlo ļoti tu piebrauc Strelkov automašīnai, taču iespējams tā bija viņa kļūda, jo pēc tam neizdevās viņam. Un pēc šīs te daļas neizdevās viņam nolikt automašīnu pareizāk, un tikmēr Strelkov ļoti tūs sienē aizvada šo te pēdējo līkumu, tā ka tiešām labs vadošais brauciens no Frederika Strelkov. Well, let's see what can they do in switched positions now. Merlu will lead, as we saw before, Merlu could have got the win, but he made a mistake on the last turn. Right now, he can show that he can do the full track nicely. And Frederik Strelkov has to follow him just as nice as before. Yeah, we could see this contact here on the last turn. Es domāju, ka braucēji jau ir gatavi start. Jā, tā arī Frederik Strelkov jau ieņēmis vietu. Greg Marlu vēl nedaudz uzsilda riepas un apstājas pie starta līnijas. Tūlīt arī viņiem tiks dot zaļā gaisma, zaļais karoks. Un Merlu pa priekšu Strelkov viņam seko. Pievēršamies trasē aiziet cīņu par trešo vietu. Merlu coming in hot with a sideways drifting already. Strelkov going really close to Merlu. What a nice tandem we see here. Strelkov doing a really nice job following Merlu really closely. Merlu doing a nice job on this lead line. And here a bit of a mistake on the transition by Merlu. Meanwhile, Strelkov right on the tail of Merlu, and they are finishing this one. What a nice touch and go by Greg Merlu, kissing that outer wall. This was the fight for the third place. Let's see, do we have the final result by judges? Nu, paskatīsimies tad, vai mēs esam noskaidroši, kurš tad šodien ir trešais labākais, vai tomēr ne? Nu, Strelkov tūrais Merlu pavisam tuvu nosako viņš šajā braucienā. Merlu arī labs sniegums. Labs sniegums līdz pēdējiem līkumam. Es pat teiktu, tur viņam diezgan pamatīgi korekcija pagriež. Viņš stūri turp un atpakaļ šai pārmetienu brīdī. Nu, un pēc tam arī izslīd ārā un pieskarās trases ārmalai. Redzam vēlreiz atkārtojumā. Nu, tur nu, tiešām tuvu sienai viss caur šim te līkumam viņš nobrauca. And do we have the result? The third place in today's semi-pro battles. Who is gonna be? And it is Frederik Strelkov! Frederik Strelkov gets the third place. Sadly for Greg Marlu, it's a fourth place for him. And can we wave to Frederik Strelkov? There he is. What a great job by you.